Labdien, cienījamie diskusijas, vai Latvijas tautsaimniecība ir sasniegusi griestus dalībnieki, eksperti pie galda un zālē. Man sauc Kristaps Otersons, es pavisam īsi ievadīšu šo sarunu un sākšu ar citātu no Latvijas Bankas tautsaimniecības konferences pirms 10 gadiem. Nemainoties tautsaimniecības struktūrai, potenciālais labklājības līmenis Latvijā, ko pie šāda nemainīga attīstības scenārija mēs varam cerēt jebkad sasniegt, nepārsniedz 60% no Eiropas Savienības vidējā līmeņa. Un pie šāda scenārija mēs, diemžēl, Eiropas Savienības vidējo ienākumu līmeni varam nesasniegt ne nākamo 10, ne 20, ne 30 gadu laikā, kas bija aktuāla diskusija tajā brīdī par šiem gadiem. Ja netiks veikts būtisks reformas, diemžēl jāsacina, ka šo līmeni mēs varam nesasniegt vispār nekad. Jautājums ir, kas ir šīs diskusijas pamatā, ir vai pēc pārkaršanas, krīzes, visumā straujas un veiksmīgas atkopšanās gadiem Latvijas tautsaimniecība attīstās pēc scenāriju un ar tādu struktūru, nu, par kādu mēs runājām pirms 10 gadiem. Un šī diskusija tad mums šķiet aktuāla un tieši vietā nevēl par ilgtspējīgas attīstības jautājumiem šodien runā abās Daugavas pusēs. Viena diskusija bija otra pusi Daugavai no 11. Pilnīgi sakritība, bet tieši tā tas ir noticis. Un jāsaka vēl, ka mēs zināmā mērā ar šo uzstādījumu arī ejam pretim straumē, jo sociālistiskai pētījumi rāda, ka iedzīvotāju vērtējums Latvijas ekonomiskajai situācijai pašlaik ir augstākais un labākais un pozitīvākais kopš mērījumu veikšana, kopš mērījumiem 2000. Gadā. Un tas, ko mēs vēlamies, droši vien mēs visi vēlamies, lai pēc 5, 10, 15 un vairāk gadiem tātad šis vērtējums būtu tikpat pozitīvs, ja ne pozitīvāks. Un kas nozīmē, ka mēs nu, priecātos ne tikai par vērā ņemamiem sasniegumiem sprintā, bet par uzvaru maratonā, ja nezinu, nonākšanu, stabilu nonākšanu augstākajā līgā. Un kā droši vien vēlāk dzirdēsit no kolēģa, mana kolēģa Mārtiņa Bitāna, kam piederēja arī citāts, ko es te iepriekš minēju, ka ir riski, lai ir pietiekami liela riski, lai šīs pozitīvās labās lietas arī nenotiktu, jo brīnumi paši par sevi nenotiek, ir nepieciešama laba diagnoze, ir nepieciešams uzlikt un īstenot darbības, kuras mainīt lietas uz labu, un nu, tādēļ mēs esam šeit, ka izcila ekspertu sastāvā, tik gudru dalībnieku sastāvā, lai par šīm lietām diskutētu, un mēs esam lūguši Rostovas kungam nu, ne tikai izgaismot šeit šos dažādos viedokļus un problēmu uzstādījumus, bet arī sasietos kopā ar soļiem, kas būtu tad veicami uz priekšu, un šo programmu mēs varētu, teiksim, piekārt redzamā vietā, un pēc gadiem mēs atkal atgriežamies pie šīs diskusijas, tad mēs viņu nesākam no šī punkta vai no punkta atpakaļ, bet runāt par, nu, par to, kā mums veicas ar tiem darbiem, kas ir iesākti vai jau paveikti, un līdz ar to tad es dodu vārdu Aigaram Rostovskim, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidentam šīs diskusijas vadīšanai. Paldies! Paldies Otersona kungam, paldies Kristap. Pirmkārt, es gribu pateikt visiem milzīgi paldies, kad atradāt laiku piedalīties, jo ļoti svarīgi, kad ir pietiekami liels, nu, kritiskais daudzums cilvēku, kaut kā spēja apkopot tās idejas, tad ir vieglāk viņas virzīt uz priekšu. Milzīgs paldies arī Latvijas Bankai par šādu veidu diskusijām, jo kādam ir svarīgi aicināt uz diskusijām, jo neviens neaicina, tad cilvēki runā kaut kur pa mazākās frakcijās, bet būtiski, ka tās lietas un idejas savākās kaut kur vienu vietu. Divos vārdos par šodienas kārtību mums ir 5, es domāju, ļoti izceli referenti, kuri 15 minūtēs pastāstīs nu, savu skatījumu, varbūt tādu, es pat teiktu, tādu pētījumu, var teikt, no dažādie redzējumi, bet visas tā tēma ir viena.
par Latvijas šī brīža situāciju, par attīstības tādām iespējām un par to, kā to darīt un kāpēc kas notiek vai nenotiek. Tad pēc katras no šīm prezentācijām būs iespēja vienam, diviem ļoti kompaktiem jautājumiem un atbildēm. Tad un aptuveni pusčetros šīs prezentācijas būs beigušajās, un tad mums būs aptuveni pusstunda laiks diskusijai, jautājumiem, atbildēm. Tad pēc tam mēģināsim noslēgt ar secinājumiem, un tad, pateicoties Latvijas Bankai, visus aicināsim uz kafiju tēju un jau tādām, kā teikt, vieglākā atmosfērā diskusijām, kur mēs varam varbūt arī tādus jau tos lēmumus, ko mēs šeit kopā izdarīsim, tā kā nofiksēt pie kafijas tās. Tas būtu par dienas kārtību. Tagad es parādīšu trīs slaidus. Un, kad man, nu, mums bija vairākas sarunas, pirms mēs nu, man aicināju šo vadīt šo diskusiju, un tas uzstādījums tā doma bija, kad, lai publiku maksimāli padarītu tādu siltāku, varbūt paprovocētu, tad es arī centos nofiksēt to tādos trīs slaidos, tādos provokatīvos, lai arī runātāji, viņi runā un jūs skatāties un kaut kādā veidā mēģinam izprovocēties, jo gala beigās man tā kopējā sajūta šobrīd ir, kad it kā ir, ko jau Otersot kungs teica, it kā tā fona sajūta ir, kad it kā visi tā kā labi var būt, bet no otras puses ir tāda bīstama stagnācija. Un tā viena lieta ir tāda, ja nu mēs jau 25 gadus dzīvojam, manuprāt, skaistā, izcilā vietā, skaistā valstī, bet faktiski tas ir, varbūt, šis citāts nāk no austrumiem, bet mēģina tā kā provocēt, bet nu, jūs tur kaut kā 25 gadus jau Eiropā, un jau vairāk kā 10 gadus Eiropas Savienībā, bet jūs tur kuļaties joprojām par to aizmuguri. Mēs esam neizdevušies vai izdevušies, nu, kā tad nu īsti ir? Es esmu pārliecināts, ka mēs esam izdevušies, tikai jāiet uz priekšu iespējams straujāk. Tā otra lieta ir, nu, tie, kas tuvāk ir fizikai, varbūt zin to stāstu par to, ka tā varda ieliekot viņu tādā siltā ūdenī un to temperatūru visu laiku tā pakāpeniski ceļot augšā. Tai vardē liekas, ka ir pat tāda komforta zona, viss ir ļoti forši un labi, bet kaut kādā brīdī tas stāvoklis vairs nav savienojams ar dzīvību. Man gan nākot uz šo diskusiju, es atkārtošos, ka es neesmu fizicis, bet man liekas, vai tā situācija nav otrādi, kad ir silts, zinu, kas notiek precīzi vardi, ja to temperatūru griež nost, bet arī ir kaut kur tas stāvoklis temperatūras, kad arī nav tas savienojums ar dzīvību. Un ar to tas atkal ir jautājums par to, nu, ka mums tā stagnatīvā situācija iespējams kaut kā jāmēģina tomēr izkustināt, protams, uz pozitīvo pusi. Un pēdējais slaids ir, uz to es neesmu atradis atbildi, kā ir iespējams mobilizēties bez tādas dziļas krīzes, jo tad, kad ir tiešām nu, ļoti slikti, jā, tad cilvēki, viņiem tā daba ir tā devusi, nu, viņi mobilizējās. Jā. Šobrīd, it kā mēs ar acīm to, nu, to krīzi nespējam saskatīt, varbūt pat viņa nav, bet tomēr tas, kad katru dienu ir mīnus 60 cilvēki, nu, es nezinu, kā to apzīmēt savādāk. Dzimstības, mirstības bilants ir mīnus 20 aptuveni dienā un aizbraukušu, atbraukušu aptuveni 40. Nu, varbūt kādam tas neliekas krīze, bet man liekas, ka valsts nu, būtiski sastāvda ar iedzīvotāju. Un ja to iedzīvotāju kļūst mazāk un viņi neskāpēc tomēr pazūd no šejienes, tad tomēr tas ir kaut kas ar krīzi saistīts. Paldies, tas bija ievads no manīm. Tagad es secībā lūgtu kolēģus ar ļoti interesantiem referātiem. Un pirmo es lūgtu Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītāju Mārtiņu Bitānu. Lūdzu, aptuveni 15 minūtes, un es būšu spiest stingrs, tāpēc, kad mums ir tajās divās stundās jāiekļaujās. Paldies! Jā, labdien visiem klātesošiem. Tiešām kā Kristaps savā ievadrunā stāstīja, šis ir jautājums, kas nodarbinājis ir mūsu diezgan ilgi jau sen, pirms krīzes, un šobrīd mums šķiet, ka šobrīd ir pienācis laiks, kad mēs šo jautājumu varam vēlreiz aktualizēt, jo droši vien, kamēr notika krīze un bija daudz svarīgāki īstermiņa jautājumi, kas bija jārisina, likās, ka šie ilgtermiņa jautājumi var pagaidīt, bet nu, šobrīd mēs redzam krīzi, mēs esam pārvarējuši, līdz ar to
Šķiet, ka šobrīd ir tiešām tas laiks, kad mēs varam atskatīties atpakaļ uz to, ko mēs teicām pirms 10 gadiem, un secināt, vai ir kas mainījies būtiski, vai nav kas mainījies. Un tad tas lielā atbilde, un teikšu uzreiz, tas mūsu analīzes galvenais tas secinājums ir, ka šobrīd situācija, par spīti tam, ka mēs krīzes esam pārvarējuši, tā situācija ar ilgtermiņa izaugs un mūsu nākotnes attīstības perspektīvām nav būtiski uzlabojusies, nav būtiski mainījusies, salīdzinot ar to vērtējumu, kur mēs tiešām tautsaimniecībai arī devām 10 gadus atpakaļ, un tieši tāpēc mēs uzskatām, ka ir vērts vēlreiz šo diskusiju sākt aktualizēt un sākt no jauna, un šobrīd droši vien jau mums ir nedaudz uzkrāta lielāka pieredze, un mēs varam šo diskusiju varbūt nedaudz dziļāk un nedaudz konkrētāk jau turpināt, kā mēs to bijām spējuši 10 gadus iepriekš. Bet nu, sākot tiešām ievadā, ko mēs esam pavadījuši, kā mēs esam šos pēdējos 10 gadus aizvadījuši, mēs paskatāmies, un, protams, vislabāk ir sevi iepazīt salīdzinot ar citiem, tad, ja mēs salīdzinām sevi ar pārējām Eiropas Savienības valstīm, tad, principā, nu, par spīti tam, ka mums tiešām bija dziļa krīze un situācija vairākus gadus nebija sevišķi patīkama kopumā, ja mēs skatāmies šiem 10 gadiem aizvadītiem kopumā, tad tomēr jāatzīst, ka šī izaugsme aizvadītos 10 gadus nu, ir bijusi samērā laba, un mēs redzam, ka tomēr Latvijai ir izdevies pietuvoties nedaudz šim augstākam dzīves līmenim, un tā mūsu izaugsme ir bijusi tomēr vidē straujāka nekā līdzvērtīgām valstīm, kas ir mums kaimiņiem, ko mēs gribam līdzināties. Bet tai pašā laikā, tomēr, ja mēs skatāmies arī, kā tad ir veicies citām valstīm, tad nu, mēs redzam arī, ka šāda izaugsme straujāka kā vidējais tomēr nav nekas tāds automātisks, ar ko mums būtu jārēķinās un ko mēs varētu tā mierīgi pieņemt, kad mēs turpināsim augt ar tādiem pašiem 4-5% gadā, kā mēs esam darījuši līdz šim. Jo, ja mēs paskatāmies citu valstu pieredzi un to attīstību pēdējos 10 gados, tad mēs redzam, ka laikā, kad Latvija un pārējās Baltijas valstis vairāk vai mazāk sekmīgi ir spējuši šo dzīves līmeni tomēr paaugstināt, salīdzinot ar Eiropas vidējiem, tomēr tai pašā laikā ir, mēs redzam veselu virkni ar valstīm, kurās šis relatīvais dzīves līmenis pret ES vidējo tomēr ir samazinājis, kas jau mums liek būt pietiekami uzmanīgiem un neieslīgt šajā pašpārliecinātībā, kad nu redzēt, mēs esam 4-5% sasnieguši pagātnē, tad mēs mierīgi varam pieņemt, ka apmēram tāpat jau mēs arī augsim nākotnē. Un šo valstu pieredze, kas tātad nav spējuši panākt šo konverģenci vienmērīgi visu laiku, tomēr liecina, ka pastāv tomēr zināmas barjeras, un agrāk vai vēlāk Latvija arī savu attīstības ceļā šīs barjeras droši vien sasniegs, kad šī konverģence tālāk kļūs grūtāk nekā iepriekš, un vislabākais droši vien piemērs, kas šo manis teiktu apliecina, ir tāda valsts kā Portugāla, kas tiešām jau vairākus gadus pēdējo 10 vai pat ilgāku laiku periodā tomēr nav spējīga uzrādīt daudz maz sekmīgus un daudz maz noturīgu šo izaugsmu. Un, kā jūs redzēt, kas ir vēl trakāk, ne tikai šajā relatīvajā izteiksmē Portugāla sāk atpalikt no pārējās Eiropas Savienības, bet pat absolūtajā izteiksmē Portugāles iedzīvotāji pēdējos gados ir kļuvuši nabagāki nekā iepriekš. Un šis ir tiešām tāda diezgan nopietna problēma, un to bieži sauc ekonomiskā šis vidējo ienākumu slazis, kad valsts, kas līdz šim savu attīstību ir būvējusi galvenokārt uz šo zemo ražošanas izmaksu bāzes, tomēr pienāk brīdis, kad šīs priekšrocība vairāk nedarbojās, kad šīs algas ir sasniegušas tādu līmeni, kad šis algu līmenis vairs nedod priekšrocību attiecībā pret citām valstīm. Un tad ir jautājums, ko tad valsts dara tālāk, jo šo līdzinējo attīstības metodu izmantot vai nevar. Jautājums ir, vai valstīm ir kaut kas cits, kāda cita stratēģija, kā turpināt attīstīties. Un tām valstīm, kuras nespēja atrast šo attīstības stratēģiju, tām, diemžēl, mēs redzam, Portugāles piemērs diezgan skaidrs apliecinājums, ka tām valstīm ir diezgan liels problēmas pacelties šajā nākamajā ienākuma līmenī un bez izlēmīgas un bez tiešām arī diezgan tādas apņēmīgas stratēģijas arī no valsts puses ir diezgan grūti
cerēt, kad valsts izdosies šo nākamo līmeni sasniegt. Mēs redzam, kas notiek Portugālē, un tas ir mums arī labs brīdinājums nedomāt, ka šīs problēmas, kas mums nākotnē gaidīs, vai iespējams, ka mēs jau daži no šīm problēmām jau sākam šobrīd sastapties, ka tās mēs tā vienkārši varēsim atrisināt. Šeit ir tiešām vajadzīga diezgan nopietna domāšana, diezgan skaidrs rīcības plāns, kā šo situāciju uzlabot. Tātad, jā, mēs varam domāt, ka Portugāles piemērs ir tomēr tāds pārāk specifisks, un viņiem ir tādas problēmas, kas Latvijā nedraud, bet, ja mēs skatāmies, kādas tad ir Latvijas attīstības perspektīvas, un ja mēs analizējam, uz kā tad šī attīstība tika panākta iepriekšējos periodos, tad mēs redzam, ka lielā mērā šī straujā attīstība iepriekšējos gados mums notika tāpēc, ka šeit tiešām notika diezgan liela kapitāla ieplūda šeit, bet no otras puses mēs zinām, ka lielā mērā šī kapitāla ieplūda notika tieši netirgojamās sektorā, kas mums nekādā veidā nepalīdzēja šo attīstīt ilgtermiņu potenciālu un nestiprināja mūsu konkurētspēju. Un līdz ar to bija skaidrs, ka agrāk vai vēlāk šī izaugsme, kas balstīta uz spekulatīvo kapitālu, beigsies. Un kā mēs redzam, protams, tas arī notika. Un šī kapitāla plūsmu izbeigšanās, protams, ka bija diezgan nepatīka epizode, bet ja mēs skatāmies nākotnē, kas mūs varētu sagaidīt turpmākos gadu desmitus, tad mūsu aprēķina liecina, ka pirmkārt šī darba spēka ietekme mums visticamāk būs turpmāk arī negatīva, jo mēs zinām, ka demogrāfiskā situācija Latvijā ir diezgan nelabvēlīga un blakus visām pārējām sekām tas atstāja arī nelabvēlīgu ietekmi arī uz mūsu potenciālo ekonomisko izaugsmi. Tā kā uz būtisku darba spēku pieaugumu mēs droši vien nākotnē pie esošām tendencēm nevaram rēķināties, tad atliek divi faktori, kas mums varētu ģenerēt šo izaugsmi. Tas ir jau iepriekš minētā šī kapitāla ieplūdes, un otrs ir tieši produktētas darba ražīguma paaugstināšana. Tie mūsu aprēķini ir tādi, ka ja mēs noņemam no šo spekulatīvo kapitāla ietekmi un atstājam šo produktīvo kapitālu un mēģinam saprast, cik tad daudz šī produktīvā kapitāla mums ir bijis līdz šim un cik mēs varam gaidīt nākotnē, tad tās perspektīvas neizskatās diezko labi, jo mēs redzam, ka šī kapitāla ietekme būs, bet viņa nebūs pārāk liela. Un ja mēs šim faktoram pievienojam tad to trešo, kas ir mūsu sagaidāmā produktivitātes kāpums, tad kopumā pie pašreizējās situācijas, ja tiešām nenotiek būtiskas izmaiņas tautsaimniecībā, tad tas mūsu scenārijs un mūsu skatījums, tad turpmāko gadu, desmit un varbūt pat ilgākā laika periodā Latvijai draud īstenībā arī diezgan scenārijs līdzīgs, kas ir novērots Portugālē. Varbūt šobrīd netik traki, bet nu tomēr šī izaugsme nevis vairs 4 vai 5% robežās, ko mēs gribētu redzēt, bet īstenībā, ja šobrīd tiešām nekas netiek darīts, tad tā izaugsme turpmāk mums varētu būt apmēram 2-3% robežās tikai. Un katrs pats, protams, var izdarīt aprēķinus, ko tas nozīmē mūsu iespējām kaut kād pārskatāmā nākotnē sasniegt Rietumu Eiropas pieņemto dzīves līmeni. Protams, ka secinājums ir pie šādām izaugs tempiem. Mūsu labklājības līmenis vēl ilgi vairākās paudzēs atpaliks no tā līmeņa, ko mēs gribētu sasniegt. Jautājums, protams, ir kā vienmēr visiem, ko darīt. Tas ir lielais jautājums, un šobrīd tad turpmākajā prezentācijas daļā, cik man būs vēl laiks, aptuveni 5 minūtēs, mēģināšu pateikt, ko tad darīt. Jo šis, kā jūs minēju iepriekš, valsts labklājības līmenis ir lielā mērā saistīts tieši ar to darba ražīgumu un produktivitāti līmeni. Tāpēc bieži mēs dzirdam, vienīgais veids, kā tad paaugstināt ienākumu un labklājības līmeni, ir uzņēmēja paaugstināt darba produktivitāti. Bet, protams, ka ja nekas sīkāk mēs nepaskaidrojam, ko tad mēs saprotam ar šo produktivitāti, tad tas ir vienkārši skaists lozungs un mūsu sapnis, kam nav īsti nekāda reālā seguma. Un bieži tāpēc šādas klišejiskās izteiksmes vienkārši runājot, mēs paši jau padaram šos vārdus kā produktivitātes paaugstināšana, līdzīgi kā struktūrālās reformas, jau bez maz vai par lamu vārdiem cilvēki vienkārši vairs negrib neko dzirdēt par šiem produktivitātēm, struktūrālām reformām un visiem pārējiem vārdiem. Bet tieši tāpēc mēs šobrīd mēģināsim nedaudz atvērt, ko tad mēs un paskaidrot plašāk, ko tad mēs saprotam ar vārdu paaugstināt produktivitāti un kādu produktivitāti vispār var paaugstināt. Principā
eksistē vairāki veidi, kā var paaugstināt produktivitāti. Tas viens un tas visbiežāk saprotamais ir tāds, ka mēs varam paaugstināt darba ražīgumu, ja mēs nomainam un modernizējam tās mūsu ražošanas tehnoloģijas. Un viens no faktoriem, kāpēc mums šis darba ražīgums ir tik zems Latvijā, ir tas, ka tiešām mēs te arī redzam ražošanā, un ne tikai ražošanā, es domāju, viscaur ekonomikā tās ražošanas metodas, ko mēs pielietojam, nav tās vismodernākās, un nevienmēr tās ir tās, kas tiek izmantotas citur. Ja mēs salīdzinām Vācijā, tad mēs redzam, ka gandrīz visos sektoros šī ražošana ir daudz vairāk kapitāla ietilpīga nekā Latvijā. No kā, protams, izriet loģisks secinājums, ka tad vienīgais veids, kā mēs varētu atrisināt šo produktivitātes problēmu, būtu tas, ja mēs vienkārši importētu šīs modernās ražošanas tehnoloģijas, kas jau ir izveidotas ārvalstīs, mēs nedomātu paši nekādas jaunas tehnoloģijas, vienkārši viņus importētu un izmantot Latvijā. Kas tā arī it kā būtu saskaņā ar ekonomikas teoriju, ja mums ir mazs kapitāls šeit trūkums, tas nozīmē, ka kapitāla atdevēja būtu jābūt salīdzinoši lielākai un kapitālam būtu jāplūst uz šajien. Tomēr mēs redzam, ka faktiski tas tā nenotiek. Un kāpēc tas tā nenotiek? Viens no galvenajiem iemesliem ir tas, ka gluži realitātē neatbilst šis priekšstats, ka darba spēks ir principā identisks gan Latvijā, gan Vācijā, gan visur citur. Lielā mērā tas, cik produktīvs būs kapitāla investīcijas, ir atkarīgs arī no šī darba spēka kvalitātes. Un mēs redzam, ka pie pat līdzvērtīgām investīciju apjomiem daudzos sektoros Latvijā šīs investīcijas ir diezgan salīdzināmas ar Vāciju. Tomēr šī atdeve no šīm investīcijām Latvijā ir būtiski zemāka. Un lielā mērā tas ir saistīts, protams, šis ir viens liels tēmu loks, ko mēs šobrīd neattīstīsim sīkāk, bet, protams, tas ir lielā mērā saistīts arī ar šo darba spēka kvalitāti, ko Latvijas izglītības sistēma spēj sagatavot. Un mums ir jāsaprot, kamēr tiešām šī darba spēka izglītotības līmenis atpaliks būtiski arī no citām Rietumu Eiropas valstīm, tikmēr arī šeit šīs kapitāla plūsmas nenotiks tik lielā apmērā, kā mēs to varbūt gribētu. Un šie procesi un izmaiņas šajās izglītības struktūrā, protams, ir ļoti laikietilpīgas, un pat ja mēs sākam kaut ko darīt šodien un uzlabot situāciju, tad rezultāts mēs labākajā gadījumā tikai iegūsim pēc vairākiem gadiem vai pēc gada desmitiem. Tāpēc jautājums ir, vai mēs varam darīt kaut ko starplaikā. Jā, tā atbilde ir, ka otrs veids, kā mēs varētu mēģināt paaugstināt produktivitāti, ir tieši paaugstinot cenu, par ko mēs šos produktus pārdodam, jo līdz šim arī nav nekāds noslēpums, ka bieži vien Latvijā šis ražošanas galvenā stratēģija un tas veids, kā Latvijas ražotāji mēģina kļūt konkurētspēju, ir principā ražotos pašu produktus, ko konkurenti, bet nedaudz lētāk. Un, protams, ka šāda stratēģija paredz to, ka mums arī darba spēka izmaksām ir vienmēr jābūt lētākām kā konkurentiem. Un, protams, ka šeit ir tā lielā pretruna, ka pie šādas stratēģijas, pie šādas konkurēta spējas, kas ir balstīta tikai uz zemākām ražošanas izmaksām, mēs vienkārši loģiski nevaram cerēt, ka mūsu darba spēka izmaksas un līdz ar to arī darba algas līmenis jebkad sasniegs attīstīto Rietumu Eiropas valsts līmeni. Un papildus tam, te mēs arī redzam šos ieguldījumus pētniecībā un attīstībā, kas mūsu ražotājiem īstenībā ļautu konkurēt ne tikai ar lētākiem produktiem, bet arī ar iespējams kaut kādiem inovatīviem produktiem. Un mēs redzam, ka šeit šī starpība ir vienkārši graujoša ar Ziemeļvalstīm un ar visām pārējām valstīm. Un cerēt, ka pie šāda ienākuma un pie šāda izdevumu starpības Latvijā mēs tuvākajā nākotnē spēsim radīt kaut ko unikālu un inovatīvu, es domāju, ka tas ir vienkārši brīnums, ja šādi produkti tiešām Latvijā tiek ražot pie šāda izdevuma līmeņa, kas notiek pētniecības attīstībai. Protams, ka skatoties arī Latvijas televīziju, ir raidījums Latvija var, un tur mēs redzam atsevišķus uzņēmumus, kuriem tas izdodas, bet vēlreiz atkārtoju, tas drīzāk ir brīnums tiešām. Tas ir apmēram tāds pats brīnums, kā Latvijā futbolā uzvarēt Nīderlandi. Tas ir, mums jāsaprot, ka tie cilvēki, kas tiešām spēja radīt šeit inovatīvus produktus, tie paveic apmēram to pašu, ko Latvijas izlasīja, viņi tiešām uzvarētu Holandu futbolā. Es atvainojos, man vēl 5 minūtes, tomēr
Ja, drīkst. Es mēģinu pēc iespējas īsāk. Jā. Jā, tad jautājums ir trešais jautājums, vai tas trešais ceļš, tātad tas secinājums no tā, ko es teicu iepriekš arī, pat ja mēs tiešām sāktu investēt inovatīvo produktu ražošanā līdzīgi, kā šīs valsts, kas ir kreisajā attēla pusē, tad vienalga paiet zināms laiks, kamēr šie produkti tiešām nonāk līdz ražošanai, bet tas sliktākais ir tas, ka šobrīd mēs īstenībā nevaram cerēt, ka tiešām mūsu izdevuma līmenis jebkad pielīdzināsies šīm valstīm, kas ir šī grafika kreisajā pusē, jo tiešām nu, šīs valsts jau ir sasniegušas zināmu ienākumu līmeni, līdz ar to viņam ir vieglāk atvēlēt šos izdevumus atkal šai pētniecībai, kas savukārt atkal ģenerē jaunus šos inovatīvos produktus, kas atkal ļauj paaugstināt šo ienākumu līmeni. Līdz ar to tur šis cikls ir iegriezies tā, ka šīs starpības laika gaitā starp šīm bagātajām valstīm un nabagajām valstīm ar vien pieaug. Līdz ar to šeit būtu arī diezgan naivi cerēt, ka šeit Latvija varētu pēkšņi vienā dienā ņemt un pielīdzināties šīm attīstītajām valstīm. Un kas mums atliek? Tad atliek mūsuprāt šis realistiskākais un īstermiņā visvieglāk sasniedzamais mērķis, kā mēs varam paaugstināt produktivitāti. Tas ir nevis mēģināt būt pašiem produktīvākajiem tajā sfērā, ko mēs jau šobrīd darbojamies un kurus produktus mēs ražojam, bet domāt, vai īstenībā mēs ražojam šobrīd pareizos produktus, vai mums nevajag domāt par to, lai mēs sāktu ražot produktus ar augstāku potenciālu, jo mēs, piemēram, salīdzinām atkal Latviju un Vāciju un domājam, kāpēc Latvijā ir tāds ienākuma līmenis, bet Vācijā pavisam savādāks, tad lielā mērā atbildes šeit ir šajā grafikā, ja mēs redzam, ka, teiksim, attiecībā tieši uz rūpniecisko ražošanu, tad Latvijā mēs galvenokārt ražojam koksnes produktus un galvenokārt ražojam pārtikas produktus. Un tā nu ir sanāca, ka šie divi ir tie produkti, kuriem darba spēka ražīgums nav sevišķi augsts arī Vācijā. Savukārt Vācijā, kā mēs redzam, galvenokārt rūpniecībā tiek ražoti produkti, kuriem šīs tiešām darba spēka ražīgums ir salīdzinoši augsts un kur savukārt Latvijā ir salīdzinoši maz pārstāvēt. Līdz ar to tas nozīmē, ka pat, ja mēs kļūtu tiešām ļoti efektīvi ražotāji tajās lietās, ko mēs darām šobrīd, ja mēs tiešām importētu modernākās ražošanas tehnoloģijas un visas ražošanas procesi tiktu sakārtot atbilstoši labākajiem standartiem. Vienalga mēs nespētu sasniegt šo kaut vai Vācijas ienākumu līmeni, jo tieši tāpēc, ka mēs specializējamies nepareizo, ja tā var teikt, produktu ražošanā. Līdz ar to tas ieteikums, tas secinājums būtu pāriet uz produktu ražošana ar lielāku pievienoto vērtību. To mēs arī bieži dzirdam diskusijās, kad mums ražotājiem jāsāk ražot produkciju ar lielāku pievienoto vērtību. Bet, ja mēs padomājam atkal praktiski, kā tad notiek šo augsto pievienoto vērtības produktu ražošana, tas nav tā, ka šobrīd, jebkurā, teiksim, ja mēs domājam, ka mums ir uzņēmumi, kuri nodarbojas ar zemu un pievienotās vērtības produktu ražošanu, kas balstīt uz zemām ražošanas izmaksām, un mēs nevaram droši vien cerēt, ja viņi noklausīsies mūsu kaut vai šodienas diskusiju un sapratīs, ka tiešām tas, ko viņi ražo, ir salīdzinoši zemu pievienotā vērtība, un tā nav perspektīva ražošana, un nākamajā dienā vienkārši sāks ražot kaut ko šausmīgi augstu attīstītu un šausmīgi inovatīvu. Tā vienkārši nenotiek, jo pasaules praksa un arī pētījumi pierāda to, ka šī iešana no zemes pievienotās vērtības uz pakāpeniski augstu pievienotās vērtības produktiem notiek maziem tādiem lēcieniņiem, jo kā mēs šeit esam attēlojuši maziem, kā teiksim, mērkaķīši džungļos, viņi nelec no viena koka uz, ne, viņi tieši lec no viena koka uz otru, bet viņi nespēja aizlekt tālāk, ja tūmā nav kāds koks, kas ir viņu lēciena distances attālumā. Līdz ar to arī ar šiem augstās pievienotās vērtības produktiem notiek tieši tāpat. Mēs nevaram cerēt, ka šie uzņēmumi, kas nosacīti šobrīd ražo pirtslodes, kā mēs devējam šos nu, salīdzinoši neperspektīvos produkts, ka vienā dienā visi uzņēmumi no pirtslotām pārorientēsies un kļūs par augsto kosmisko tehnoloģiju ražotāju. Tā vienkārši nenotiks, un te ir nepieciešams īstenībā arī valsts atbalsts, un tāpēc arī tā mana noslēdzošā daļa ir par to, par valsts atbalstu, kā mums šobrīd notiek valsts atbalsts šai pārējai uz augstākas pievienotās vērtības produktu ražošanu.
Kā jūs iepriekš minēju, mums šobrīd nav daudz tādu uzņēmumu, kas nodarbojas ar šo augsto pievienotās vērtības ražošanu pārsvarā. Mums dominē tiešām uzņēmumi, kas balstās uz ražošanu, kas ir balstīti savukārt uz zemējām darba spēka izmaksām. Un, līdz ar to es te arī gribēju parādīt, kad atšķirās šo uzņēmumu struktūru pēc izmaksas postiņiem. Un, līdz ar to, ja mēs prasīsim tikai uzņēmējiem, kāds atbalsts jums ir nepieciešams, tad vairumā šobrīd uzņēmēji arī raugoties uz savu uzņēmumu ražošanas izmaksām. Protams, ka materiāla izmaksas viņiem ir fiksētas, tās samazināt nav iespējams. Amortizācijas un procentu maksājumi ir salīdzinoši nelieli, citi izdevumi arī ir samērā fiksēti. Līdz ar to vienīgais veids, kur šie tradicionāli uzņēmumi sāredz šo savu konkurētspējas palielināšanu, ir caur darbspēka izmaksu samazināšanu. Līdz ar to mēs arī šeit lielā mērā varam izprast, no kurienes nāk sakne, no kurienes jau kā ir šai diskusijā par pastāvīgo nodokļu samazināšanas nepieciešamību. Tas, protams, ir saistīts arī lielā mērā šo mūsu uzņēmumu struktūru. Savukārt, tas, ko mēs domājam, kas būtu nepieciešams, tiešām valsts atbalstu mērķēt nevis pašreizējai ekonomikas struktūrai, nevis balstoties uz mūsu pašreizējai ekonomikas struktūru, bet tieši piemērojot šiem inovatīvajiem un šiem uzņēmējiem, kas mums šobrīd ir mazākumā, šeit es atkal laika trūkumu dēļ arī nestāstīšu, bet šis slaids, ticiet vai nē, ir domāts, lai parādītu, ka tā nav, ka mums galīgi nav šo perspektīvu uzņēmu. Ja mēs arī esam veikuši analīzi par šiem produktiem, ko mēs šobrīd Latvijā ražojam, tad faktiski 99. Gadā tā situācija bija tāda, ka ja mēs salīdzinām ar šiem potenciāliem perspektīviem produktiem, ko mēs skatāmies, ko ražo valstis, kurās attīstības līmenis ir salīdzinoši augsts, tad mēs redzējām, ka jā, tādi produkti ir, bet Latvijā viņus saražot nav tik viegli, jo mēs, kā jūs iepriekš minēju, nav redzams šīs pakāpeniskās iespējas, kā mēs pārējām no šīs struktūras, kas mums ir šobrīd, uz kaut ko augstu pievienotās vērtības struktūru. Līdz ar to šī attālums starp šiem kokiem, kur mēs varējām aizlikt, bija pārāk liela. Līdz ar to šo lēcienu izdarīt praktiski bija ļoti grūti. Šobrīd pēc 10 gadiem mēs redzam, ka pamazām jau sāk parādīties šie produkti gandrīz visās nozarēs, kuri ir potenciāli un kur mums arī ir iespējas šos produktus saražot. Līdz ar to šobrīd faktiski tā situācija ir labākā, kā viņa bija 10 gadus iepriekš. Jautājums ir, vai mēs atbalstām tikai šos uzņēmumus, tiešām, kuri ir perspektīvi, ja mēs atbalstām visus uzņēmumus. Un šobrīd mums liekas, ka šī valsts atbalsta politika ir tomēr vairāk mērķēta tiešām uz visu šo uzņēmumu atbalstu, kas nozīmē, ka mēs ar valsts politiku nemēģinām stimulēt labākos, bet mēs īstenībā mēģinām saglabāt šo status quo un šo pašreizējo stāvokli, kas mums šobrīd ekonomikā ir. Kas savukārt, kā jūs iepriekš minēju, ja mēs mēģināsim saglabāt šo ekonomikas struktūru, kāda viņa ir šobrīd, tas mums savukārt liekas strauji paaugstināt šo labklājības līmeni. Un līdz ar to secinājumi būtu tādi, ka faktiski neko nedarot un mēģinot sagaidīt, ka mums notiks šī konverģence automātiski, tās ir ilūzijas, tāds nenotiks. Te ir nepieciešams tiešām noteikti kaut stratēģija, kā mēs šo situāciju mainam. Un šai stratēģijai tomēr gribot, negribot, šī stratēģija būs tāda. Ja, lai viņa būtu sekmīga, mūsuprāt, viņai ir jābūt tādai, kas šobrīd izsauc diezgan lielu pretestību un kas neapmierina diezgan lielu sabiedrības daļu. Un tas galvenais secinājums ir, ja mēs gribam tiešām izdarīt šo lēcienu nākamajā labklājības līmenī un izrauties no šī vidējā ienākuma slazda, tad būs nepieciešami nepopulāri lēmumi, izlēmīgi lēmumi, un jautājums ir, vai tiešām politikas veidotājiem pietiks prāta un pietiks drosmes šos lēmumus veikt. Nu, tas ir atklātais jautājums, ar ko es arī gribētu nobeigt savu prezentāciju un piedodiet par... Paldies Mārtiņam Bitānam un varbūt lūdzu kolēģi, kāds viens ļoti konkrēts, kompakts jautājums lūdzu. Es apiet lūdzu jūs kā monetāras politikas ierosinātājs. Kad jūs risinājumus jūs piedāvāsiet tieši savai jomā? Paldies. Jā, ziniet, šis ir tiešām mūsu diskusija, kas nav tieši saistīta ar monetāro politiku. Tas ir vairāk
šī diskusija mēs esam mēģinājuši pacelt pa jautājumiem, kas ir īstenībā ilgtermiņā svarīgi visiem. Vienalga, vai mēs esam monetārajā vai fiskālajā politikā, tas ir svarīgi, man liekas, saprast ikvienam Latvijas iedzīvotājiem, kā, no kurienes nāk šī izaugsma un kā mēs tiešām varam panākt šo izaugsmu, ja mēs runājam par tieši monetārās politikas ietekmi, tad nu, jums, Spinola kungs, arī ir ļoti labi zināms, ka šobrīd visā Eirozonā centrālās bankas īsteno ļoti, ļoti ekspansīvu monetāro politiku, un tieši šīs politikas rezultātā šobrīd šī naudas cena ir noslīdējusi līdz vēsturiski zemākajam līmenim, un līdz ar to no centrālo banku puses, es domāju, ir izdarīts viss iespējamais, lai tiešām šī nauda būtu lēta un pieejama visiem. Tas, ka par spīti tam, ka šī naudas cena ir salīdzinoši zema un nauda ir pieejama, tas, ka šī nauda tālāk nenonāk tautsaimniecības apritē un neaiziet līdz visiem, kam šī nauda šobrīd ir vajadzīga, nu, tas lielā mērā ir sekas tam, par ko mēs arī šodien diskutējam, ka tā ekonomikas struktūra nav diezko ilgtspējīga un arī bankas labi saprotot, ka ir tautsaimniecībā daudz un liela sektori, kuriem nākotnes attīstība ir zem lielas jautājumzīmes, kad šī nauda vienkārši šiem sektoros nenonāk. Un lielā mērā, ja mēs atrisināsim šo problēmu, par ko mēs šobrīd runājam, ja tiešām mēs spēsim šo tautsaimniecību pārorientēt no nozarēm, kas balstās tikai uz lētu darba spēku, ja mēs spēsim attīstīt tās nozares, kas balstās uz citām priekšrocībām, es domāju, ka arī tad šī naudas apritē ievērojami uzlabosies un nauda tiešām nonāks tur, kur tā ir jānonāk. Paldies Bitāna kungam, paldies jautājumam, iesim tālāk kolēģi, bet es varbūt lūkšu pārējos ekspertus panelī tiešām vienkārši nu, kaut kādā veidā ievērotos laika, lai mēs varam tai diskusiju atstāt vairāk laikas, tomēr tas būs arī daļa no mūsdienu, šodienas sarunu mērķa. Nākamais lūktu ekonomikas eksperti, finanšu doktoru Tatjana Jurē mums pastāstīt par to, kā tad ir tā produktivitāte jāuzlabo. Paldies. Jā, paldies. Sveicināti, dāmas un kungi. Vispirms gribētos pateikt paldies Latvijas Bankai par šo eksperta diskusiju, par tādu ļoti svarīgu tēmu un par ļoti interesantu prezentāciju, Bitāna kunga prezentāciju, kas noteikti izraisa jautājums par to, kā tad mums jāiet uz priekšu, kā jārīkojās. Un es mēģināšu šodien iekļauties 15 minūtes, man droši vien ir vairāk slaidu nekā, tad mēģināšu iet arī ātri cauri. Es mēģināšu šo diskusiju par produktivitāti pārvērst varbūt nedaudz citā virzienā, vairāk tādā praktiskajā virzienā. Un vispirms es gribētu piekrist tam, ka Latvijas ekonomika pašlaik tiešām atrodas būtisku izvēlu priekšā. Daudz ir sasniegts, bet daudz ir arī izaicinājumi, par kurām mēs jau esam dzirdējuši. Un ir trīs scenāriji, vai lēna konverģence, vai nu ir risks, protams, iekļūt vidēju ienākumu slazdā, vai, un mums jādomā par to, kā mums pāriet citā līgā. Ātri caur izaicinājumiem. Viens attēls šeit rāda, ka mūsu produktivitāte, darba spēka produktivitāte sāk bremzēt. Konkurētspēja. Salīdzinot ar Vāciju, kas ir sarkanā līnija, un Latvija ir dzeltenā līnija, var redzēt, ka pēdējos nu, divos gados, pat varbūt mazāk, mūsu konkurētspēja sāk kļūst sliktāka nekā Vācijas, jo Vācijas tas gap, tā atšķirība sāk veidoties. Un tas ir, protams, ļoti bīstama tendence. Un visiem, protams, jau ir zināmi šie dati par ieguldījumiem pētniecībā un attīstībā un to finansējumu avotiem. Un mūsu mērķis sasniegt 1,5% no IKP līdz 2020
Protams, tos mēs droši vien arī nesasniegsim, ja nekas nemainīsies, jo, kā šeit var redzēt, vienkārši ar valsts finansējumu daudz kas nemainīsies. Ja skatīties uz Somiju, teiksim, uz Zviedriju, tur lielu daļu no finansējuma veido tieši privātais sektors. Un jautājums tad mums, ja mēs gribam sasniegt tādus radītājus vai savus mērķus vismaz, mums kaut ko jāmaina, lai uzņēmumi arī sāktu investēt vairāk un ieguldīt tieši pētniecībā un attīstībā. Kā rīkoties? Man liekas, atbilde ir tikai viena, produktivitātei jābūt prioritātei. Protams, par to ir daudz runāts, tas nav nekas jauns. Un es mēģināšu tagad ieskicēt dažas idejas par to, ko vispār nozīmētu, ja valstī produktivitāte būtu par prioritāti. Vispirms, protams, tas ir valdības līmenī, jābūt ļoti skaidrai strateģiskai prioritātei, kas ir fokusēt uz produktivitātes paaugstināšanu valstī. Bet ar to arī nepietiek. Jābūt atbildībai. Un atbildībai jābūt visaugstākajā līmenī. Piemēram, viens variants būtu, ka ministru prezidents sadarbībā ar ministriem, kas atbild par visām tām reformām, kas ir saistīts ar produktivitāti, darbotos kopā, ir nepieciešama koordinēta valdības rīcība. Un trešais, kas ir svarīgi, runājot par stratēģiju, ir, protams, izpratne. Jo mēs daudz runājam par produktivitāti, bet ir dažreiz ir ļoti grūti izveidot konkrētu sarakstu ar konkrētiem soļiem, kurus mēs veiksim tieši tagad. Un tas slaids šeit parāda ne manu domāšanu. Es vienkārši mēģināju apkopot dažas idejas, kā citas valstis, teiksim, domā par šo lietu, par produktivitāti. Un teiksim, ir daudzas valstis, piemēram, Dānija vai Austrālija, Jaunzēlande, Kanāda, tagad arī Lielbritānija, domā par to, kā paaugstināt produktivitāti. Un viņi izveidoja tādus produktivitātes komisijas, viņi sauc. Bet dažreiz viņi darbos vienu gadu vai tur dažus gadus, dažreiz tā ir pastāvīga organizācija, kas tieši pēta visus jautājumus un mēģina identificēt visus šķēršļus, kas ir saistīti ar produktivitātes paaugstināšanu vai produktivitātes jautājumus valstī. Un interesanti, ka nesen lasīju, ka arī ekonomiskas sadarbības un attīstības aģentūra savā pēdējā ziņojumā arī tagad iesaka Latvijai fokusēties uz produktivitāti un nepieciešama labāka koordinācija tieši produktivitātes izaicinājumu risināšanai, un viņi arī iesaka varbūt pārņemt citu valsts pieredzi un izveidot tādu neatkarīgu produktivitātes komisiju, lai izpētītu šos jautājumus. Šeit ir vienkārši piemērs, kā tas izskatītos un balstītos uz Dānijas piemēru. Viņi izveidoja dažus gadus atpakaļ tādu produktivitātes komisiju, jo viņi redzēja, ka viņu produktivitāte vairāk nepieaug tik ātri, kā piemēram Vācijas produktivitāte. Viņi sāk atpalikt. Un tad viņi izveidoja tādu produktivitātes komisiju ar uzdevumu izpētīt visus šos jautājumus un arī ieteikt valdībai konkrētu rīcības plānu. Un arī valdības līmenī jābūt kaut kādai organizācijai, kaut kādai struktūrai, kas varētu pieņemt lēmumus un arī nodrošināt koordināciju un arī veikt korekcijas stratēģiju, ja ir nepieciešams. Šeit ir attēls, kas es paņēmu no Dānijas produktivitātes komisijas, kas mēģināja vienkārši parādīt, no kā ir atkarīga produktivitāte un vai ir vispār produktivitātes formula. Protams, tas ir varbūt pārāk ambiciozi, bet man liekas, tas ir ļoti interesants attēls. Protams, zaļajā krasā var redzēt, ka produktivitāte ir atkarīga no daudziem faktoriem. Mēs jau par viņiem visiem zinām izglītība, teiksim, zinātne un arī infrastruktūra un tā tālāk. Bet interesanti, kā viņi grupē to visu, ir bāzes noteikumi. Un ir arī zināšanas un tehnoloģijas, bet pa vidu ir tās iespējas, kas ir uzņēmumiem, teiksim, attīstīties, bet ko var valdība darīt? Valdība var stimulēt, motivēt, veicināt kaut kādā veidā uzņēmumus virzīties
produktivitātes pieauguma virzienā. Un, protams, ja mēs skatāmies uz bāzes noteikumiem, ir tur dažādi instrumenti, kurus var izmantot, teiksim, nodokļu politika un tā tālāk, kas caur stimuliem varētu darboties. Tagad es gribētu varbūt arī nedaudz paplašināt šo diskusiju par produktivitāti. Jo bieži vien, kad sāk runāt par produktivitāti, un tas arī notiek visur pasaulē, bieži vien fokus ir uz ražošanu, uz rūpniecību. Bet ja mēs paskatāmies uz tautsaimniecības struktūru, tad ražošana vai rūpniecība, teiksim, veido no darba vietas skaita 16%, bet arī no pievienotas vērtības, vienkārši tas ir cits veids, kā uz to skatīties, ir 16% arī, ir liela daļa no tautsaimniecības, par kuru mēs vispār nerunājām. Bet ja mēs runājam par produktivitāti valstī, tas nozīmē visā valstī, un teiksim, publiskais sektors sastāda 25% no nodarbinātiem. Arī pa pakalpojumiem. Pakalpojumi ir ļoti liela sfēra, kurā varbūt ir grūti paaugstināt produktivitāti, bet to arī var darīt. Un tāpēc arī viens no secinājumiem, un arī tās produktivitātes komisijas, par kurām es esmu jau runājusi, nonāca līdz tādiem secinājumiem, ka ir nepieciešams skatīties uz visu ekonomiku, ne tikai uz noteiktām nozarēm. Un šeit varbūt nedaudz izvērsti par šo. Publiskais sektors, kā es jau teicu, ir liels, bet, teiksim, tā pati Danijas produktivitātes komisija secinājuma bija tādi, ka par produktivitāti publiskais sektors ir ļoti maz zināms. Un, protams, ja mēs vēlamies paaugstināt produktivitāti šajā sektorā, mums ir nepieciešams pētījumi, mums ir nepieciešams saprast, kā vispār to var paaugstināt. Runājot par pakalpojumu nozare, tas pats mēs runājam par lielu daļu no ekonomikas. Un protams, tur darbojas produktivitāte pakalpojumu nozare ir atkarīga arī no citiem faktoriem. Bieži vien viņi ir atkarīgi no regulēšanas, arī no noteikumiem visādiem prasījumiem, arī no valsts nolikumiem un tā tālāk. Bet ne tikai, varbūt Latvijā tas ir mazāk svarīgs jautājums, bet daudzās valstīs dažas no pakalpojumu nozarēm ir ļoti, ļoti strikti regulēti. Ir nepieciešami citi paņēmieni produktivitātes celšanai šajā sektorā. Un trešais, varbūt arī nopietnis fakts, ir tas, ka arī eksistē tā saucamie tīkla nozares. Nozares ar tīkla efektiem vai tādu pārplusma efektiem. Transports, pasts, enerģetika. Daudzi uzņēmumi vai visi, gandrīz visi uzņēmumi ir atkarīgi no tā, cik produktīvi ir tie uzņēmumi šajos tīkla nozarēs vai nozarēs ar tīkla efektiem. Piemēram, ja, teiksim, pasta darbojas lēnu vai loģistikas sistēma nav labi attīstīta, tad arī mana prece vienkārši nenonāks tik ātri pie patērētāja un tas arī nozīmē mana produktivitāte. Un varbūt arī vēl daži fakti, secinājumi no visādām produktivitātes komisijām un pētījumiem. Teiksim, viens faktors – lielie mazie uzņēmumi. Ir arī Latvijā pētījums, man liekas, no Latvijas Bankas puses, ka lielie uzņēmumi ir produktīvākie. Bet Latvijā ir daudz mazie uzņēmumi, nav tik daudz lielu uzņēmumu. Klāt nāk vēl tā saucamais sweet spot fenomens, kas eksistē visur, ka mazie uzņēmumi bieži vien nevēlās augt. Viņi sasniedz noteiktu līmeni, peļņas līmeni, apgrozījuma līmeni, kas īpašniekam vienkārši, lai attīstītos tālāk, ir nepieciešams vai nu papildus kapitāls, vai, teiksim, uzņemties papildus risku, aizņemties un tā tālāk. Un īpašnieks to negrib darīt. Un ir tas saucamais sweet spot, kad vienkārši tie mazie uzņēmumi vairāk neaug. Un tur ir vajadzīgi kaut kādā veidā arī veicināt uzņēmumus vienkārši, pāriet tam līmenim. Un Latvijā nāk klāt vēl ēnu ekonomikas efekts,
ka, protams, varbūt kļūt par lieliem arī nav tik izdevīgi, ja, ja uzņēmums darbojas daļai ēnu ekonomikā. Tātad viens secinājums Latvijā noteikti vajadzētu pasākums, lai veicinātu uzņēmumus augt un kļūt lielākiem, lai parvarētu šos fenomenus un efektus. Sabiedrības digitalizācija par to daudz tiek runāts, bet šeit tas ir arī viens no svarīgiem valdības vai valsts instrumentiem, jo e-pārvalde, tas ir, protams, ir nice to have, patīkami, ka ir, bet tas nav tikai tas. Tam visam arī ir tas saucamais spillover efekts, jo vai pārpludus efekts. Ka, tiksim, ja valdība, valsts darbojas vairāk, ir piedāvāt e-pārvaldes pakalpojumu vairāk un vairāk, tad arī sabiedrība pariet uz to lielāku digitalizācijas pakāpe. Un pēdējais – investīcijas. Protams, jāveicina investīcijas, ir cieša saikne starp investīcijām un produktivitāti, bet Latvijā, ja paskatīties uz datiem, tad Latvijas uzņēmumi pārsvarā ir ļoti vāji kapitalizēti. Tas nozīmē, ka uzņēmumi, daudzi uzņēmumi nespēja ieguldīt un varbūt arī ir grūtāk saņemt kredītus. Bet mēs gribam, lai uzņēmumi vairāk iegulda. Tātad šeit arī no valdības puses jādomā par to, kā veicināt uzņēmumus, ieguldīt pašu kapitālā, lai kļūtu labāk kapitalizētiem. Tātad šeit tāda schēma, kas rāda, teiksim, no vienas puses valsts instrumentus, kurus var izmantot, nodokli, valsts iepirkumi, es runāšu par dažiem no viņiem vēlāk, e-pārvalde un tā tālāk, pa vidu ir tā veicināšanas programmas, motivācijas un tā tālāk, un mums jāuzstāda konkrētus mērķus, ko mēs gribam sasniegt, uz kādā virzienā mēs gribētu, lai mūsu uzņēmumi virzītos. Un man liekas, ka, kā es jau minēju, svarīgi, lai mūsu uzņēmumi kļūtu labāk kapitalizēti, kas vēlās augt un ieguldīt, tas nozīmē vairāk investīcijas, arī, protams, sabiedrības digitalizācijas pakāpe un tā tālāk. Šeit ir vienkārši daži piemēri. Tas ir, par ko es jau esmu runājusi, valsts digitalizācijas stratēģija. Šeit var redzēt, tas ir Network Readiness Index, kas parāda informācijas un komunikācijas tehnoloģiju izmantošanas pakāpe gan valsts pārvalde, gan uzņēmumu un iedzīvotāju līmenī. Un šeit var redzēt, ka, teiksim, Igaunijā IKT lietošanas pakāpe publiskajā sektorā ir ļoti augstā līmenī, bet tas arī uzreiz var redzēt to spillo efektu, ka arī uzņēmēji un arī iedzīvotāji, tie radītāji ir labākie nekā Latvijā, teiksim, un arī Lietuvā. Bet Latvijā, teiksim, IKT lietošanas pakāpe publiskajā sektorā ir ļoti zema līmenī, un pat uzņēmumiem un iedzīvotājiem tie rādītāji ir labākie. Viens piemērs, par to ir jau tiek runāts, teiksim, veicināšanas aktivitāte vai programma. Ja mēs gribam, lai Latvijas uzņēmumi kļūtu labāk kapitalizēti, lai viņi reinvestētu peļņu, lai viņi varbūt arī ieguldītu pētniecībā un attīstībā un tā tālāk, kā valsts varētu to stimulēt. Nulles uzņēmuma ienākuma nodoklis ir reinvestētā peļņā, tā kā Igaunijā, piemēram, tas ir viens no variantiem. Protams, tas ir ar fiskālo efektu, programma ar fiskālo efektu, bet varbūt viņi var neutralizēt, teiksim, mainot citus nodokļus, piemēram, uz dividendiem. Un šeit ar tādu, piemēram, programmu varētu sasniegt ne tikai tiešo efektu, ka mēs vēlamies, ka privāta sektora ieguldījumi augtu un arī ar to arī augtu produktivitāte, mēs šeit arī varētu sasniegt papildus efektu, kā ēnu ekonomika arī samazinātos, jo galu galā šeit atbalsts ies tikai tiem uzņēmumiem, kas pašlaik maksā uzņēmu ienākumu nodokli. Un pēdējais piemērs valsts iepirkumi, tas ir piemērs bez fiskāla efekta. Ja mēs gribētu atbalstīt uzņēmumus atkal ieguldīt pašu kapitālā un tā tālāk, kāpēc neizmainītu noteikumus, kādiem uzņēmumiem varētu piedalīties valsts iepirkumos, jo tas ir arī veicināšanas instruments.
teiksim, uzņēmumi jābūt ar pozitīvam pašu kapitālam un, piemēram, likviditātes radītājiem viens. Latvijā ir daudz uzņēmumi, kas strādā ar negatīvu kapitālu, jā, paskatīties, jo, salīdzinot, piemēram, ar Igauniju, Igaunijā uzņēmums var strādāt ar negatīvu pašu kapitālu tikai 3 gadus. Pēc tam, vai jāinvestē uzņēmumā, vai nu jāslēp uzņēmumu. Latvijā tā nav. Daudzi uzņēmumi strādā un velk uz priekšu zaudējumus un nekas nenotiek. Bet viņi varbūt arī krupļo tirgu, jo viņi nav spējīgi un nevēlās ieguldīt uzņēmumu, lai sektu zaudējumus no iepriekšējiem gadiem. Un kopsavilkums. Tad par produktivitāti un prioritāti kaut kāda organizācija ir nepieciešama, atbildība, koordinācija valdības līmenī un arī vairāk izpratne par produktivitāti. Atkal visa ekonomika, visas nozares, varbūt kad dažādām nozarēm sava pieeja, noteikti mērķi un arī metodas veicināt. Paldies. Paldies. Tātienē Verjē, lūdzu kolēģi klātesošie, kāds jautājums, viens ekspres režīmā jau uzreiz nav, tad atstāsim to saldodienu uz diskusiju daļu. Tagad es gribētu lūgt, kā šeit ir teikts partijas Latvijas attīstība valsts priekšsēdētājiem Jurim Pūcim, ko viņš pastāstīs mums par to, ko mēs varam mācīties no citiem. Lūdzu, Juri. Paldies, es centīšos iekļauties laikā, kaut es esmu, man arī ir divas tagad pulces var darīt ar abām, tas varbūt veicinās man produktivitāti prezentācijas ietveros. Runājot trešam pēc diezgan ietilpīgām prezentācijām, ir liela varbūtība, ka sanāk atkārtoties. Un daži no slaidiem, kas ir man, jūs būs viņi redzējuši, tāpēc es viņiem dziļi nepieskaršos. Iepriekšējās divās prezentācijās gal atsauc ir, mēs runājam par vienu tēmu. Nu, vienmēr ir labi, ja pirms tam ir bijuši gudri runātāji, jo daudzas no lietām, kuras tu dabiski var iet tikai tajās lietās, par kurām iepriekšējā nav runājuši. Tā kā viņiem arī par to paldies. Ja mūsu, mēs esam tā kā šodien vairāk kārtīgi runājuši par produktivitātes izaicinājumu, ka tas ir vienīgais ilgtspējīgais ceļš uz labklājību. Mārtiņš to ļoti labi savā prezentācijā norādīja. Mēs pieredzējām gadījumu, kur patiesībā pie negatīvas produktivitātes pieauguma auga cilvēku ienākumu vairākus gadus, tā sauktajos traknajos gados. Nu, tas noveda pie nozīmīga sabrukuma, kas atstāja būtiski ietekmi uz Latvijas sabiedrību. Bet, ja mēs runājam par darba ražīgumu, pirmkārt mums jārunā, par kuru tieši darba ražīgumu runājam. Un Tatjana ļoti labi norādīja, patiesībā darba ražīgums ļoti dažāds, viņš ir atkarīgs ļoti no nozares, kurā darbojās, katrā ir savu darbību specifiku. Jautājums valdībā ierobežotā resursu ietvaros, ar to es domāju nevis naudu, bet domāšanas resursu, kam uz ko koncentrēties pirmām kārtām? Un tad, protams, vienmēr ir jautājums par to, nu, klasiski ekonomikas teorijā mēs runājam, sakam, ka, protams, ir jākoncentrēs to, ko Mārtiņš teica, tirgojamām nozarēm, proti uz tām nozarēm, kas kaut ko mēģina pārdot ārējos tirgos, jo tur tā konkurence ir asāka un tur produktivitāte lielāka nozīme. Frizieru produktivitātes salīdzinājums starp Latviju un Dāniju ir diezgan sekundārs, ja tā mēs objektīvi runājam, lai mēs novērtētu Latvijas nākamās izaugs potenciālu. Taču skaidrs, ka arī frizieru produktivitātes pieaugumam būs kaut kāda jēga, ja mēs runāsim par ekonomikas kopējo izaugsmu un attīstību. Bet skaidrs, ka tirgojumās nozarēs viņas ir lielas. Kas mums būtu jāsasniedz? Tas droši vien ir svarīgākais jautājums. Un dažādi politiski mēķi mums valstī ir teikti dažādās runās, dažādos veidos, taču produktivitātes izaugsme droši vien mums vispirmām kārtām jāsalīdzinās ar to patiesībā ļoti bagāto valstu kopu, kurā mēs esam iestājušies Eiropas Savienībā un 10 gadus veiksmīgi attīstamies. Kā veicās patiesībā pret šo valstu vidēju līmeni? Iespējams izvēlēties arī kādu, varbūt pat ambiciozāku mēķi, piemēram, tā saukto veco Eiropas Savienība 15 dalību valstu līmeni, kā mēs viņu varam sasniegt. Un kas būs mūsu sacensība? Ar ko tad mēs sacentīsimies, ja galā mēs produktivitāti celsim ar vienalga kādām cilvēku, resursu, finanšu,
kapitāla investīcijām. Gal galā, kāds globāli kapitāla kustības apstākļos, kāds var izvēlēties investēt Latvijā, var izvēlēties investēt citur, vienalga ko. Savu darba spēku, piemēram, kā to dara daudzi Latvijas cilvēki, izvēlēties investēt vienā, otrā vai trešā valstī. Un primārā mūsu sacensība par investīcijām būs, protams, vēl vienreiz ar Eiropas Savienības valstīm, un vismaz pārredzamā nākotnē. Bet to ietveros droši vien visvairāk ar mūsu divām kaimiņu valstīm, kuras ir visnotaļ līdzīgas mums dažādā veidā, un tādā ziņā arī mums ir svarīgas. Ja mēs skatāmies tos pēdējos 10 gadus, es neesmu tāds ļoti pesimistisks. Mēs esam konverģējuši produktivitātē. Mēs izskatāmies patiesībā labi, ja mēs salīdzinām, kas ir noticis, tad 10 gadu laikā mūsu produktivitāte pieaugusi par 52%, Lietuvā un Igaunijā mazāk. Skaidrs, viņi iesāka ar labāku līmeni produktivitātes kā Latvija, un joprojām ir augstākā produktivitātes līmenī kā Latvija. Bet izaugsmes temps mums ir bijis straujāks vidēji. Arī, nu, protams, tur kritumi tā tālāk. Jāsaka, ka Eiropas Savienība pa to laiku ir augusi daudz vājāk produktivitātē. Taču atpaliekam mēs ievērojam, nu, tas ir slaids, ko nākamais to jau rādīja. Taķina tikai bija salīdzinājis pret Eiropas Savienību 27, bet tas ir galvenais jautājums, ja iekļaut vai neiekļaut Horvātiju. Jebkurā gadījumā, nu, kā jūs redzat, mums tā produktivitāte ir nedaudz vairāk par ceturtdaļu no vidējā līmeņa, tas ir ļoti maz. Tas, kas ir varbūt zīmīgi, kurš vispār ir atsevišķi izpētes fenomens, ja mēs atdalām laiku pēc krīzes no 9. gada un pastāmies šiem trim Baltijas valstīm, mēs patiesībā redzam, ka mums klasiskajam Latvijas piemēram Igaunijai ir veicies nu tā. Savukārt panākums stāsts produktivitātē un ne tikai produktivitātē, arī investīciju piesaistē, arī eksporta izaugsmē pēdējos 5 gadus Baltijas valstu vidū ir Lietuva. Lietuva aug daudz straujāk. Tas ir atsevišķi stāsts runājot par daudziem citiem salīdzinājumiem, ko es arī daži te parādīšu uz priekšu. Nu, Latvijas premjerministra, runājot savas politiskās partijas kongresā, teica, ka mums 7 gadu laikā kaut kas bija jānoķer un jāapdzen. Tad, nu, 10 gadu laikā ar to pašu projektu mēs neko nenoķersim, neapdzīsim, mēs pat nepietuvosimies nozīmīgi. Atšķirības ar Igauniju un Lietuvu būs sarukušas, bet joprojām būs nozīmīgas, būtiskas, kas, protams, ir mūsu konkurētspējas, nu, ierobežojums. Jā. Varbūt mēs runājam par to, ka mums ir jārunā par, ja mēs gribam mainīt šo tendenci, par kaut kādu reformu laiku, kas mums ir priekšā nepieciešams. Latvijā ir, kā Mārtiņš pareiz piezīmēja, daži tādi, kā lai pasaka, nolietoti vārdi, un viens no tiem ir struktūrālās reformas, tāpēc, ka neviens to nesaprot, bet ir kaut kāds pārmaiņas jāveic, un ja mēs runājam par investīcijām kapitālā, kas ir viens no veidiem, kā veicināt produktivitāti, jārunā par investīciju vidi, tiesisko sistēmu īpašumu tiesību aizsardzību un investīciju stimuliem, jā, investīcijas pētniecībā un attīstībā, kas droši vien runājam par to, cik konkurētspējīgs ir mūsu zinātnes sektors, cik konkurētspējīgs mūsu augstākās izglītības sektors, nu un arī cik konkurētspējīgi ir mūsu uzņēmējdarbības struktūra, tas, ko Mārtiņš jau pareizi piezīmē, vai vispār mums ir uzņēmumi, kas vēlās investēt pētniecību attīstībā, vai tā ir viņu izaugsmes nepieciešamība, ja mēs skatāmies mikro līmenī. Vai konkrētam uzņēmumam tā vispār ir izaugsmes nepieciešamība investēt pētniecībā un attīstībā, kas būtu jāveic. Un tad ir vēl atsevišķi lieta, ko šodien mēs nepieskārāmies, neviens ir tas man kāda inovativitāte, ko es pievienoju, investīcijas radošumā. Mēs daudz runājam par šo vārdu, radošums. Mēs runājam arī par tādu vārdu salikumu radošas industrijas, kas ir aptuveni kaut kas tāds kā multifunkcionāls telpas, proti neizsaka neko, bet investīcijas radošumā tas ir jautājums par to, vai mūsu jaunas idejas, jauna produkta netok tikai tāpēc, ka ir iegādāts labas iekārtas un pirms tam ir veikta izpēta. Ir nepieciešams cilvēks, kas uzņēmums izdomā, rada kaut kādas lietas, un tas ir jautājums gan par cilvēku resursus, gan par, nu, dažiem ražošiem risinājumiem. Mēs runājam par investīciju vidi.
Nu, pat kā iznāca Heritage Foundation ekonomikas brīvības indeks, viņš, protams, ir arī kritizējis, bet nu, ir viena tāda daļa, kur viņš ļoti labi parāda. Kopā mēs esam 37. Vietā, Lietuva 15. Igaunija 8. Un tiesiskajā vidē, kas rada lielāko atšķirību starp Latviju, Igauniju un Lietuvu, īpaši Igaunija, tur ir attiecīgi tur ir punktos, jo augstāk, jo labāk, mums ir 50 punkti. Un jāsaprot, ka zem 50 punktiem tā kategorija ir saucās nebrīvas valstis. Valsts, kurās ir nopietnas grūtības veikt uzņēmējdarbību ierobežojumu dēļ. Komentāri arī šim jautājumam ir, un komentāri ir mums, zināt, pilnīgi absolūti sen zināmi. Ja? Ļoti vāja, ļoti ilga, pilnīgi neprognozējama tiesu sistēma. Nopietnas bailes par īpašumtiesību aizsardzību maksāt nespējas procesa īpatnību rezultātā. Un korupcija valsts un pašvaldību darbā. Jāsaka, ka lietuviešiem ir tādas pašas pārmetumi tiesu sistēmai un korupcijai. Viņiem neko nepārmet par to, ka tur ar administrātoru palīdzību nolaupītu svešu mantu. Mums tas mēdz izdoties. Kas nozīmē, ka nu, droši vien mēs esam pienākuši pie tā, ka ir beidzot kaut kas tā kā būtu jāpanāk, lai tiesa sistēma attiecīgi būtu daudz ātrāka savā darbībā, spētu pieņemt ātrāk lēmumus un viņi būtu prognozējumāk. Maksātnespējas sistēma kalpot tam savam mēķim, kam viņi ir veidot, nevis tam, ko dara šīs sistēmas atsevišķi elementi. Nu, un no korupcijas viedokļa droši vien jādomā par efektīvu publisku iepirkumu sistēmu, kas veicinātu caurskatām procesu. Arī šis slaids jūs esat redzējuši, bet te tā salīdzinājumā ar Igauniju un Lietuvu tikai pa gadiem. Tā mūsu problēma ir gadiem ilgstoša. Mūsu atpalicība, principā, gan no Lietuvas, gan Igaunijas ieguldījumos pētniecības attīstībā ir pastāvīga, nu, kas, protams, atstāja diezgan nozīmīgu iespaidu uz to, kāda ekonomikas struktūra pēc tam veidojās. Ja mēs skatāmies no publiskā sektora viedokļa, kas tad būtu jāmaina, mums ir mēs esam pasūtījuši un ar ārēju palīdzību daļai par Latvijas naudu, daļai ne par Latvijas naudu. Esam izpētījuši gan ko darīt ar zinātnes institūcijām, gan ko darīt ar augstākotības sistēmu. Cerams, ka kaut kas no tā tiks arī ieviests. Zinātnes institūcijas mums ir ārprātīgs sadrumstalots, no kurām lielākā daļa ir pilnīgi nekonkurētspējīga starptautiskā līmenī. Jā, nu, tā ir realitāte, tas bija ārējais vērtējums, kur mums no 140 institūcijām, ja nemaldos 15 atzina par tādām, kuras varētu salīdzinot ar kaut ko, ko dara Eiropas vidēji zinātnes institūcijas. Un tikai dažas bija tādas, ko varētu uzskatīt par izcilām. Nu, tad mums ir augstāka izglītības sistēmas atrumstalotība, mums ir augstības sistēma ļoti karsti apstrīda vispār reitingošanu kā tādu, bet tā ir nenormāli populāra lieta, visus to skatās. Karsta apspriedēšanas iemesls droši vien ir arī savas konkurētspējas labs novērtējums, bet objektīvais iemesls ir, nu, es nezinu, neesmu dzirdējis masveidu, teiksim, tādus kritiskas piezīmes no darba devējiem par to top 100 pasaules augstskola beidzējiem. Nav tādas novērot, ka viņi masveidā kritizētu, nu gan Harvardā galīgi slikti gatavo. Mums ir viena augstskola, vispār, ja mēs skatāmies lielos pasaules reitingus, viena mums parādās, no Igaunijas un Lietuvas ir vairākas, bet kopumā Latvija augstskolas un koledžas ir vairāk nekā Igaunijā un Lietuvā kopā. Tā kā mēs esam konkurētspējīgi ar skaitu institūciju. Nu, un uzņēmēja motīvus ieguldīt pētniecību un attīstībā, Tatjana pieskārās tur kaut kādiem nodokļu stimuliem. Es domāju, ļoti liela nozīme ir arī tam, ka cik liela ir ēna ekonomika Latvijā. Latvijā izdevīgāk ir ieguldīt, visizdevīgākais ieguldījums ir aplokšņa algās. Tas atmaksājas visātrāk, un tāpēc arī ir relatīvi neizdevīgi ieguldīt pētniecībā, kas atmaksājas var būt. Un ilgākā periodā. Šis ir viens motīvs, kas ir jāpārvar. Nu, un radoši Latviju. Mēs esam pieraduši koncentrēties uz institūcijām radošuma kontekstā. Es būtu skeptisks Tatjanas ierosinājumam veidot produktivitātes veicināšanai komisiju un padomu. Latvijā
patīk veidot komisijas un padomus. Tas ir mūsu formāts. Tā mēs pārvaldam valsti ar komisijām, padomēm un darba grupām. Bet nu, mūsu koncentrēšanās uz institūcijām ir raksturīga. Man šķiet, ka tas nebūs iemesls, kāpēc šeit būs vairāk vai mazāk radošam. Radoši nodrošinās cilvēki, kas nodrošinās zināmu atvērtību un radošumu mūsdienu globāla ekonomikā nozīmē atvērtību cilvēkiem no visas pasaules, kāds ņem būtu motīvs izvēlēties dzīvot Latvijā. Un šeit, ja drusciņi vēl man laika ir, es pateikšu vienu tēzi. Šodien laikrakstā diena bija ļoti motivējošs raksts pēdiņās par to, kāpēc vajadzētu izvēlēties Latvijā dzīvot. Latvijā ir ieradušies divi, nu, patiesībā pie 5000 ārzemju studentu. Un ir divu konkrētu studentu stāsts, Indijas studentu stāsts, kas par savu naudu atbraukuši Latvijā studēt medicīnu un saskarās Latvijā ar pastāvīgu vardarbību pret viņiem. Saskarās ar pastāvīgu rasistisku attieksmi un pilnīgu ignoranci no valsts institūciju puses. Proti, valsts policija viņus vienkārši ignorēja, kur viņi iesniegumi par to, ka viņi tiek aplaupīti, viņus apkrāpi dzīvokļu izīrētāji. Es vienkārši tiek nolikts, kā saka, tālajā plauktā. Ja mēs tā strukturējam savu pārvaldību un arī savu sadzīvnu, nav nekāda iemesla, kādam no visas pašals izvēlēties šeit dzīvot. Un nav arī nekāda iemesla mums vietējiem cilvēkiem izvēlēties šeit dzīvot. Un tāpēc viena daļa arī droši vien dodas prom. Respektīvi, mums ir jārespektē dažādību, jāpieņem atšķirības, jāstimulē tieši cilvēks, kas vēlas gūt lielākus ienākumus šeit strādāt, atbalstīt elastīgu nodarbinātību. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Man šķiet, man arī ir viss. Paldies! Pateicos Jurim Pulcim par ļoti precīzu iekļaušanos laikā. Lūdzu, kāds ekspress jautājums šī momentā? Labi, gaidam uz, kā teikt, sarunas. Tagad es gribētu lūgt ar savu uzstāšanos Latvijas darba devēja konfederācijas viceprezidentu. Mums labi zinām, kā Latvijas mobilā telefona prezidentu, ilglaicīgu vadītāju un gal beigās arī ekonomikas zinātņu doktoru Juri Bindi. Lūdzu. Labdien, kolēģi! Šajā gadījumā man ir iespēja pārstāvēt darba devēju viedokli, kas, nu, zināmā mērā būs papildināts arī ar akadēmiskāku skatījumu uz šīm lietām. Uz ekonomiku var skatīties dažādi. Uz ekonomiku var skatīties kā uz sistēmu, uz ekonomiku var skatīties no matemātiska viedokļa, bet ekonomika, manuprāt, ļoti labi ir apskatāma no anatomijas viedokļa. Mēs salīdzinām ekonomiku ar cilvēku organismu, tad šajā organismā ir dažādas funkcionējošas sistēmas, un pirmkārt tā ir asinsrites sistēma, kas apgādā visus audus ar attiecīgajām barības vielām un skābekli. Un ekonomikā pēc analoģijas varētu uzskatīt, ka asinsrite ir finanses, tātad finanšu pieejamība, finanšu plūsmu, stabilitāte un veselīgums ir tas, kas nodrošina organismu ar barības vielām. Savukārt, lai tas rumps turētos kopā un varētu pārvietoties, ir vajadzīgi muskuļi. Muskuļu skeletārā sistēma, tā ekonomikā ir ražošana un pakalpojumi, jo tos pakāpeniski un visu laiku uzturot labā formā, gan organisms, gan arī ekonomika ir spējīga pārvietoties, attīstīties, piedalīties sacensībās un pat reizēm uzvarēt. Savukārt bez nopietnas vadības sistēmas, kas cilvēka organismā ir smadzenes, no šī attīstība nav iespējama arī ne ekonomikā, ne valstī. Savukārt ekonomikā zināms analogs ir
darba spēka intelekts un inovācijas, kas rada gan pielāgošanās situācijai, gan arī situācijas maiņu. Un visbeidzot, signāli par to, ko vajadzētu šim organismam darīt, nonāk līdz izpildu mehānismiem pa nervu sistēmu, un ekonomikā, tautsaimniecībā tā ir IKT nozara, jeb precīzāk EKT, elektronisko komunikāciju tehnoloģiju nozara, kas, manuprāt, par spīti visiem stāstiem par Igauņu brīnumu, Latvijā ir ļoti, ļoti labi attīstīta. Valsts ietekme uz iekšzemes koproduktu izaugsmi, ja mēs ar iekšzemes koproduktu izaugsmi saprotam šeit daudzkārt pieminēto produktivitāti, tad faktiski viss pievienotās vērtības un uzņēmējdarbības process būtu sadalāms trijās lielās grupās. Vispirms tie ir resursi. Tie resursi, kas ir vajadzīgi, lai ražošanas procesi vispār varētu notikt. Un katrā no šiem etapiem valsts, protams, var spēlēt kaut kādu lomu, citā jomā vairāk, citā mazāk. Un resursu jomā valsts galvenais uzdevums ir nodrošināt tautsaimniecību ar kvalificētu darba spēku atbilstoši tām prasībām. Tātad izglītības sistēma ir tā, kas ir valsts kompetencē. Un valstī ir jārūpējās par to, lai tiktu sagatavots tāds darba spēks, kas ir nepieciešams tautsaimniecības procesiem, arī publisko pakalpojumu procesiem, un būtu iespējams radīt produktus ar pievienoto vērtību. Pievienotās vērtības jomā varbūt valsts var darīt mazāk, bet toties var radīt vidi, kurā ir nodokļu politikas stabilitāte un prognozējamība, un tāpat arī daži atbalstošie pasākumi, kas varētu būt inovatīvām tehnoloģijām, investīcija nulles, likme reinvestētai peļņai un tam līdzīgas lietas. Bet šis iespējas nav tas pats būtiskākais, galvenais, lai būtu ir stabilitāte un prognozējamība. Un trešais ir tirgus jautājums. Mēs varam saražot pasaules brīnišķīgākos produktus, bet ja šie produkti netiek realizēti, tādā gadījumā visam šim procesam nav nekādas jēgas. Un tā kā Latvijas tirgus ir relatīvi ierobežots, iedzīvotājs skaits ap 2 miljoniem 64 tūkstoši kvadrātkilometru, pirtspēja ir tāda, kāda ir, tad vienīgā iespēja ir šo produkciju eksportēt, pārdot tajos tirgos, kur ir pieprasījums. Bet šī ir tā joma, kas ir zināmā mērā risināta, bet tomēr arvien aktīvāk būtu nepieciešams valsts vizītēm pievienot uzņēmēju delegācijas pie tam ar ļoti skaidriem mērķiem, nevis tāds politekonomiskais turisms, bet ar skaidru mērķu apgūt jaunas tirgus. Ir valsts, kuras ir diezgan veiksmīgi apgūtas, ir valsts, kuras netika veiksmīgi, īpaši ņemot vērā to, ka šobrīd notiek pārstruktūrēšanu un jāmaina tirgi sakarā ar ģeopolitisko situāciju, tad šo valsts vizīšu un simbiozi ar uzņēmēju delegācijām ir ļoti, ļoti svarīgi. Patiesībā tas problēmas, kas ir vērojams Latvijā, nemaz īpaši neatšķirās no tām problēmām, kas kopumā ir Eiropas Savienībā, jo dažas no šīm problēmām ir ieliktas Eiropas Savienības pamatā. Eiropas Savienība, protams, ir joprojām pasaules lielākā ekonomika, tajā ir gan pusmiljārds iedzīvotāji, 21 miljonus uzņēmumu, bet tajā pat laikā ar 7% pasaules iedzīvotāji, Eiropas Savienības ekonomika ražo 20% no pasaules iekšzemes koprodukta, bet 40% sociālām vajadzībām, no pasaules sociālām vajadzībām, tā ir Eiropas Savienība. Tātad faktiski šī labklājība ir lielā mērā pat pārmērīga, un tas, uz ko mēs tiecamies,
varbūt, ka nemaz tik ļoti nav nepieciešams sasniegt. Eiropas Savienībā ir vesela virkne dažādas saimniekošanas riska zonas, ko no lielā mērā nosaka vēlme visu regulēt. Eiropas Savienībā ir ļoti dārga elektroenerģija. Nodokļu sistēma ir būtībā konkurēt nespējīgi, ja salīdzinām ar tām valstīm, kuras sauc par tā saucamās emerging economies. Tāpat ir ieguldījumi izpētē un attīstībā, lai arī kopumā Latviju šī fona izskatās diezgan bēdīgi, arī tie ir nepietiekami. Un arī finanšu pieejamība ir nepietiekama, jo nevēl parādījās tā saucamais Junker plāns, bet šobrīd tas ir tādā karsta kartupeļa lomā, ka neviens tā īsti nezin, kas tas īsti būs un vai tā būs nauda papildus, vai tā būs nauda no kaut kurienes kaut kur pārdalīt. Un, protams, jau pieminētās barjēras, kuras ir radījušas pārmērīgu vēlme visu regulēt un noteikt. Tātad privātā iniciatīvai un uzņēmuma iniciatīvai bieži vien neatliek vietas. Latvijas ekonomika. Latvijas ekonomika uz šī fona, ekonomikas izaugs temps sāk bremzēties, un te jau vairāk kolēģi apskatīja situāciju, kādas ir iespējamās attīstības scenāriji. Iekšzemes koprodukta pieauguma galvenie virzītāji spēki varētu būt pakalpojumu sfēra un iekšējais patēriņš. Līdztekus visām citām problēmām veidojas arī tautsaimniecībai nelabvēlīga demografiskā situācija. Un, protams, sāsinās konkurences izaicinājumi Baltijas mērogā, jo arī pārējie runātāji visbiežāk salīdzināja Latviju tieši ar mūsu kaimiņu valstīm. Un šeit viens no būtiskākajiem veidiem būtu, ja būtiskākajiem iespējām būtu nodokļu sistēmas harmonizēšana ar kaimiņiem, lai mūsu, piemēram, darbspēka nodokļi nebūtu augstāki, kā tas ir Lietuvā vai Igaunijā. Kopsumā Latvijas globālā konkurētspēja atsevišķos jomās nemaz neizskatās tik slikti. Ja mēs apstāmies globālās konkurētspējas ziņojumu 2014-15. Gads, tad atsevišķās jomās, kā piemēram darbspēka, finanšu un preču tirgus efektivitāte, Latvija ir faktiski sasniegusi to līmeni, kāda ir valstīm, kas ir Eiropas Savienības valstīm, kam ir uz inovācijām balstīta ekonomika. Bet tajā pašā laikā ir vesela virkne faktoru, kā piemēram biznesa vides attīstība un niecīgi ieguldījumi inovācijās. Tie, protams, atstāja zināmu iespaidu, ļoti būtisku iespaidu uz attīstības perspektīvām. Arī jau pieminētais tirgus lielums ir būtisks faktors, jo Latvijā ir tik cilvēki, cik ir, tātad eksports ir vienīgā iespēja. Nedaudz pārsteidz tehniskās sagatavotības novērtējums, jo šeit tiek vērtēts jaunākās tehnoloģijas, un arī IKT tehnoloģiju pielietošana. Faktiski Latvijā ir manā uzturē Eiropas valstu vidū labākā IKT infrastruktūra, un tas nozīmē, ka tā ir ļoti liels potenciāls uzņēmumiem izmantot šīs infrastruktūras sniegtās iespējas, lai paaugstinātu darba ražīgumu, lai paaugstinātu konkurētspēju savās nozerēs. Interesanti pūts, kur var nospiest tikai ar īkšķi. Tātad Latvijas ekonomikas transformācija. Šobrīd Latvijā ir lielākoties resursu balstīta un zemo izmaksu ekonomika, kas zināmā situācijā nav slikti, tātad apmēram tikai 5% ir augstās tehnoloģijas, salīdzinot ar 14% Skandināvijā. 40% ir vidēji augstās un zemās tehnoloģijas, Skandināvijas valstīs vidēji ir ap 60%,
Un zemās tehnoloģijas savukārt mums ir ap 55%. Jāsaka, ka arī Skandināvijā tas ir ap 26%, nebūtu netik maz. Tātad faktiski šī pašreizējā ekonomika, kas ir balstīta uz resursiem bet, un zemām izmaksām, nav ilgspējīgs risinājums, jo pirmkārt mums nav pietiekami daudz iedzīvotāju, tad mums nav mēroga. Ja Ķīna var balstīties uz lētām izmaksām, kaut gan arī pēdējā laikā tur ir ievērojams algu pieaugums, tad Latvijas gadījumā ar sarūkošu demogrāfisko situāciju darbspēka samazināšanos tas nav perspektīvas ceļš. Savukārt uz inovācijām balstīt viedā ekonomika prasa ievērojam darbspēka kvalitātes palielināšanu. Bet tā prasa arī ilgspējīgu pieeju un elastīgu pieeju arī dažādām situācijām un attīstībai. Un ko tad faktiski valsts varētu kopumā darīt? Vai nu tā ir kaut kāda attīstības padoma vai kaut kāda cita nav svarīga, bet valsts jau ir katrs cilvēks, katrs Latvijas iedzīvotājs pats atsevišķi. Tātad pirmais jautājums ir inovāciju virziena definēšana. Pie tam tas ir ne tikai valsts līmenī, bet šo inovāciju virzienus vajag definēt arī katram uzņēmumam un katrai nozarei. Jo praktiski visās nozarēs var atrast gan produktus, gan pakalpojumus ar augstu pievienoto vērtību, kurus ir iespējams tālāk attīstīt un eksportēt. Eiropas Savienības fonda piesaistes mehānisms ir ļoti smagnējs. Ja to izdotos vienkāršot un efektivizēt, tad investīcijas būtu iespējams ieguldīt daudz, daudz vairāk. Uzņēmēju un zinātnes sadarbība. Mums ir vairākas nozares, kurās tiek ļoti nopietns investēts attīstībā. Tā skaitā arī IKT nozarē. Ķīmiskā rūpniecība ir ļoti izpētes un attīstības jomā ir ļoti perspektīvas. Ir arī dažādas citas mežsaimnieki ļoti labi strādā. Tad faktiski daudzos gadījumos ir nepieciešams tikai neliels, varbūt neliels grūdienis, neliels atbalsts, lai pāriet nākamajā līmenī. Izglītības fokus. 90. Gadu sākumā veiktā izglītības reforma būtībā bija tā, kas sagrāva visu Latvijas cerības uz ekonomikas attīstību, kad varēja brīvi izvēlēties. Un šobrīd tiek publicēti dati, ka ir pietrūkst apmēram 14,000 inženieru tehnisko speciālistu, toties 17,000 sociālo zinātņu sfērā strādājošie īsti nezinās, kur likt savus pakalpojumus. Tātad šī izglītības sistēma ir bijusi kropla un ir pēdējais laiks to mainīt. Ir jāmaina akcents no brīvās izvēles uz eksakto zinātņu jomu, un tādējā, bet tas ir ilgstošs process, bet es negribētu, lai man apvaino tehnokrātijā, ir jābūt sabalansētam. Un otra lieta, kam ir jāpievērš vērība, tā ir valodu apgūve. Tā skaitā arī dzimtās valodas apgūve. Jo, diemžēl, ļoti daudz jauni cilvēki, viņiem nepiemīt tādu prasmu, kā izlasīt un saprast, ko viņi ir izlasījuši. Un tas ir būtisks faktors, lai vispār cilvēks varētu apgūt zināšanas. Un nozara attīstība, šeit ir vairāk nepieciešams domāt par starpnozara attīstību, jo, kā mēs zinām, tad dažādas inovācijas pasaulē tieši zinātnes jomā parādās tieši uz dažādu zinātņu nozaru saskars punktos. Pēc labi zinām, ir gēna inženierija, bioķīmija, biofizika un daudz, daudz citas jomas. Un arī Latvijā ir pietiekami daudz jomas, kuras varētu sadarboties un tādējādi radīt produktus ar augstāku pievienoto vērtību. Tāds īsumā ir darba devēja skatījums uz šo problēmu. Un risinājums ir tāds, ka katram ir jādara savs darbs, lai šī situācija uzlabotos. Paldies!
Paldies Bīnes kungam par iekļaušanos laikā un par ļoti saturīgo prezentāciju un tādu analīzi. Vai Bīnes kungs ir kādu šeit iedvesmojis kādam ekspres jautājumam? Ja arī atstājam uz beigām, visi ciešās uz pēdējo sadaļu. Tad iesim tālāk. Pēdējā mūsu tāda uzstāšanās ir ekonomikas ministrijas valsts sekretāra vietnieks Raimonds Aleksejenko. Nu, viņš mums pastāstīs par valsts politiku, tautsainiecību, tādā ilgtermiņa attīstībā. Lūdzu. Paldies. Man jau bija aizdoms, ka visus iespējamos aspektus, kur mēs atrodamies un kā mums vajadzētu virzīties, būs izstāstīti pirms manis. Tāpēc attiecīgi tas, ko es īsi pastāstīšu, ir mūsu stratēģiskie mērķi, kas bez visiem augstos dokumentos noteiktajiem, uz ko mēs šobrīd fokusējamies, ir rūpniecības pieaugums, kopējā IKP un pētniecības un attīstības finansējums pētniecībai un attīstībai, galvenokārt fokusējoties tieši uz privātā sektora pētniecības un attīstības izdevumiem. Pasākumi, ko mēs veicam un instrumenti, ar kuriem mēs strādājam, šis būs, protams, tikai momentu uzņēmums, jo visās šajās jomās, kā arī iepriekš runātāji ļoti arī grafiski parādīja, šis nav pasākums, kurā mēs meklējam lemslāci vai meklējam zelta sudraba lodi, ko visu uzvarēt. Tie ir daudzi mazi pasākumi, kuri tiks veikti ilgākā periodā. Kas mums ir par instrumentiem, kurus mēs izmantojam, lai šīs te savu stratēģiju sasniegtu? Mums ir Eiropas Savienības fondi, mēs rūpējamies par uzņēmējdarbības vidi un nemaz svarīgāk veidojam ar enerģētikas politiku. Būtiskākie darbi ir saistīti ar darbspēku pieejamību, uzņēmējdarbībai labvēlīgu un prognozējumu nodokļu politiku. Infrastruktūras un energo resursu izmaksas uzņēmējiem ir mērķis padarīt konkurētspējīgas. Uzņēmējdarbības vidas uzlabošana un Eiropas Savienības fondu investīciju uzsākšana. Pirmais darbspēka kvalificēts darbspēks arī mūsu mērķis ir panākt to, kad ir obligātais centralizētais eksāmens eksaktajās un dabas zinātnēs. Tas ir vairāk arī budžeta vietu gala beigās tehniskajās zinībās. Un gala mērķī mēs gribētu panākt, ka 50% no studējošiem tomēr mācītos tehniskajās specialitātēs. Un šo te mēs gribētu sasniegt līdz 2020. Gadam. Kā papildus lietas, kas ir daudz ir iespējams risināt ar īstermiņā, tas ir ārvalstu studentu īpatsvaru palielināšana un problēma, lai līdz šim 2020. Gadam mums nevajadzētu apstādināt rūpniecību. Visdrīzāk, ka mums būs jāturpina risināt terminētu periodu iespēju piesaistīt darbspēku no ārvalstīm. Nodokļu politikā pats galvenais, ko mēs gribētu un arī ko mēs mēģinām izdarīt, ir pirmkārt saglabāt to, ka valsts ir prognozējams un uzticams partners. Tas ir pildīt solījumus, pat tad, ja viņi nepatīk, bet uzņemtie solījumi būtu jāpilda un šīs te saistības obligāti jāizpilda. Tas ir gan mikrouzņēmu nodokļu likmes saglabāšana 9% apmērā, gan arī iedzīvotāju ienākumu nodokļa jautājums. Un papildus tam, viens no instrumentiem, kas tiek izmantots, lai veicinātu uzņēmumu darbību un virzītu to tajās virzienos, kuros valsts uzskata par nepieciešamu, ir izmantojam uzņēmumu ienākumu nodokļa atvieglojumus. Šobrīd ir trīs virzieni. Ir investīcijas ražošanas tehnoloģiskajā bāzē, pētniecība un attīstība, kā arī lielie investīciju projekti var saņemt atvieglotas nosacījumus šīta nodokļa samaksā. Trešais lielais bloks – enerģētika. Mūsu gadījumā balstās uz četriem elementiem – dabasgāze, elektroenerģijas tirgus, energoefektivitāte un atjaunojami energoresursi. Šajā jomā
uzdevumi, ar ko mēs šobrīd darbojamies, ir saistīti pirmkārt ar elektroenerģijas cenu, un viņi veidojās iedzīvotājiem un galvenais uzņēmējiem no divām lielām grupām, ja mēs uzskatām, ka elektroenerģijas cenu visdrīzāk mums ir grūti ietekmēt ļoti būtiski, jo tā ir tirgus. Attiecīgi obligātā iepirkuma komponente, zaļā enerģija, ir tā sadaļa, ko mēs varam ietekmēt, un līdz 1. Jūlijam arī kabinetā skatīsim priekšlikumu par to, kā šīs te OIK ietekme uz rūpniecības uzņēmumiem varētu samazināt, iet runa par ļoti lieliem patērētājiem, lai tiem būtu iespējams nokompensēt OIK pieaugumu, un šie tie uzņēmumi varētu viegli turpināt attīstību. Otra ilgstoša problēma, kas ir bijuši uzņēmumiem, ir jauni industriālie pieslēgumi. Tas ir saistīts ar ārvalstu investīcijām. Jau ilgu laiku ir bieži vien bijis tā, ka investīcijas vairāk 10 miljonu apjomā ražošanā ir jāpavada ar vairāk 10 miljonu investīcijām arī elektrības pieslēgumos. Šobrīd ir atrasta iespēja, un domāju, uz 1. Janvāra arī spēsim piedāvāt risinājumu, kā šo te jauno pieslēgumu izveidos enerģētikas uzņēmums un pēc tam laika gaitā par to tarifā iekļaujot varēs samaksāt uzņēmums. Protams, arī jautājums par sadales tarifu modernizāciju galvenokārst karot atkal lielos patērētājus, motivējot ar tarifu maksimāli izmantot pieslēgumu jaudas, vienlaicīgi tādā veidā arī samazinot šī te proporcionāli šī te ietekme no sadales tarifiem uz konkrētā uzņēmuma elektroenerģijas tirgu cenu. Gāzes tirgus atvēršana un arī ir šī gada nākamā gada jautājums, galvenokārt runājot arī par gāzes nodalīšanu, gāzes sadales tīklu no gāzes piegādātāja. Un ļoti liels bloks energoefektivitāte, galvenokārt šeit jau būs jārunā par struktūra fonda ieguldījumiem. Uzņēmējdarbības vides uzlabošana, arī ļoti izteikti gadiem veikts pasākums, nekad šis te kā prioritāte nemainīsies, katru reizi ir iespējams konstatēt jaunas lietas, kas ir iestrādātas normatīvos aktos, kuras var tomēr uzlabot. Šobrīd prioritāri ir uzņēmējdarbības uzsākšanas atvieglošana, kur mēs turpinām darbu īpaši maziem un ļoti nelieliem uzņēmumiem. Investoru tiesību aizsardzības uzlabošana. Viens jautājuma lokas, kas varbūt nav tik tieši saistīts ar ikdienas darbu, bet arī uzņēmējdarbības izbeigšanas mums ir salīdzinoši sarežģīta procedūra. Un šobrīd tiek strādāts pie jaunā iepirkuma likuma, attiecīgi arī iepirkuma procedūras, iepirkuma kārtības ir joma, kurā mēs sagaidām uzlabojumus. Eiropas Savienības fondi, lielākais no finansiāli vistaustāmākais apjoms arī mūsu politikā, sadalās trīs lielos blokos aptuveni. Drusiņi vairāk kā trešā daļa ir novirzīta energoefektātei visos iespējamos līmeņos, gan industriālajos objektos, gan dzīvojamās ēkās, gan arī valsts sektorā. Otra aptuveni trešdaļa finansējuma ir mazajiem vidējiem komersantiem. Ar šo galvenokārt finansējums tiek novirzīts tām aktivitātēm, kas ir saistītas ar jaunu uzņēmumu veidošanos. Un šīs te jauno tehnoloģisko uzņēmumu vidas veidošana. Trešais bloks ar nedaudz mazāku finansējumu ir inovācijas. Šeit tiešām inovācijas, ne tikai pētniecības un attīstības izdevumi ar saviem atbalsta instrumentiem. Jomas, kas nav bijušas līdz šim ar arī Eiropas Savienību līdz galam saskaņotas, bet kurās mēs attīstam un virzam uz priekšu programmas, ir 60 miljonu eiro atbalsts ražošanas iekārtu iegādēji. Tā ir jauna iniciatīva, lai arī par to mēs jau runājam 3-4 mēnešus, bet vēl joprojām
kamēr mēs neesam panākuši saskaņot viedokli ar Eiropas komisiju, viņa mums būs tikai kā iespēja. 20 miljonu eiro finansējumu plānojam novirzīt pētniecības infrastruktūrai, bet saistībā tieši ar komersantiem. Un papildus tam eksporta garantijas plānojam paplašināt arī uz Eiropas Savienības valstīm, uz OECD valstīm, tai skaitā uz ilgtermiņa eksporta garantijās. Ļoti iespējams, ka šeit veidojot absolūtu tirgus instrumentu bez valsts atbalsta sadaļas. Un 33 miljoni eiro plānotais finansējums energoefektivitātes projektiem industriālajos objektos. Es varbūt īsti gribēju iezīmēt bez šīm te mūsu darbības virzieniem tādu piemēru tieši saistībā ar iekārtu programmu, jo šī šobrīd ir tāda asākā diskusija gan valsts institūcija iekšienē, gan arī, kā jau es minēju, arī ar Eiropas Savienību, kā mēs veidojam un kā veidojās viedoklis par šīm te iekārtu ieguldījumiem. Investīcijas iekārtās vienmēr varam uzskatīt, ka ir slikti, ja dara citi, nevis mēs. Paši esam savā valstī pierādījuši, ka investīcijas, precīzākas nevis investīcijas iekārtās, bet valsts atbalsts investīcijām iekārtās, ir vairākas programmas bijušas ļoti neveiksmīgas, kur mēs esam mēģinājuši atbalstīt arī vietējā tirgus ražotājus vai pakalpojumu sniedzējus. Ļoti slikti šīs programmas darbojās tajos gadījumos, kad ir plānojami augsti riski. Tas ir nezināmas jaunas nozares, jauni uzņēmumi. Un attiecīgi arī, ja mēs aizvietojam privāto kapitālu, tad šādas investīcijas parasti ir uzskatāmas par sliktu atbalstu instrumentu. Īpaši, ja tas aizvieto riska kapitālu, kurš ir daudz tirgus orientētāks un saprātīgāks nekā valsts grants. Labi, pretstatā šim parasti, ja citi nedara, bet mēs darām, tad šīs investīcijas no valsts puses dod konkurences priekšrocību ar kaimiņiem. Šis instruments, lai arī to oficiāli ir ļoti grūti pateikt, bet ir ļoti efektīvs instruments ārvalstu investīciju piesaistē, jo galu beigās tieši tāpat kā atlaida veikalā par preci, šis var būt pēdējais izšķirošais atsvars svaru kausā par labu konkrētajai valstī. Un parasti šis te atbalsts ir salīdzinoši veiksmīgs stabiliem un lieliem eksportētājiem. Kā ir bijis līdz šim, ir atbalstīts 430 projekti, 260 miljonu eiro atbalsts sniegts no Eiropas Savienības fondiem, aptuveni 650 miljonu eiro ir piesaistīts kapitāls no privātā sektora. Apgrozījums atbalstītajos projektos ir pieaudzis par 48%, apstrādes rūpniecībā bez atbalsta aptuveni par 13%. Darbvietu skaits atbalstītajos projektos ir pieaudzis par 17%, apstrādes rūpniecībā bez atbalsta ir krities par 16%. Ja mēs skatāmies, pie kā tas ir novedis, tad uzņēmumi, kur ir saņēmuši struktūra fonda atbalstu, ir ne tikai paplašinājuši produktu apjomu un pārdošanas apjomu, bet arī spējuši paplašināt nodarbināto skaitu. Kas parasti izskan pret ieguldījumiem un atbalstu ieguldījumiem iekārtās dāvinājuma veidā? Pirmais parasti, kas izskan, ka tas ir vecmodīgi, var piekrist noteikti līdz ar industrializācijas laiku. Valstis ir jaukušās iekšā godīgajā konkurencē un pabalstījuši tās nozares, kuras ir, vai uzņēmumus, kuras ir vēlējušās. Vienlaicīgi riska kapitāls un viss, kas ir saistīts ar riska investīcijām, ir noteikti vairākus gadsimtus vecāk. Nedomāju, ka tas varētu būt tāds stabils arguments. Attīstītās valstis tā nedara. Absolūti nepareizs apgalvojums, cik nav nācies gan ar ārvalstu uzņēmumiem runāt, gan arī ar vietējiem, kas veic ārvalstīs investīcijas katrā valstī, jo tā ir attīstītāka, jo nozīmīgāku finansējumu viņi piešķir tiem uzņēmumiem, kas pārceļ ražošanas procesus pie viņiem. Turklāt to dara gan ASV, gan Eiropas Savienībā. Protams, reti, kad ar Eiropas Savienības finansējumu, bet šis ir attīstīts instruments visās valstīs. Kropļo konkurenci, šim var piekrist,
kropļo konkurenci, jautājums ir par to, kādā līmenī mēs skatāmies. Ja mēs paskatāmies no mūsu pašu viedokļa, ja mēs ieguldītu uzņēmumā, piemēram, ierobežotā skaitā maizes ražotāju, kuri konkurē vietējā tirgū, protams, izvēloties valstī vienu uzvarētāju, mēs absolūti deformēsim vietējo tirgu. Gadījumā, ja mēs atbalstam uzņēmumus, kas iet eksporta tirgos, šis te kropļojums eksporta tirgos mūs neskar. Jā, mēs iegūstam priekšrocības salīdzinot ar citām valstīm, bet man šķiet, ka tas ir daļai arī, tas ir arī mērķis. Jā. Īstais iemesls, kāpēc Eiropas Savienībā ir skaidrs, Eiropas Savienībā nepatīk tieši šī iepriekš minētā argumenta dēļ, ka tas kropļo konkurenci, jo viņi skatās uz visu Eiropas Savienību. Viņiem iekšējās tirgus ir visa Eiropas Savienība, attiecīgi šo te vēlmi ierobežot atbalstu īpašno struktūru fondiem ir pilnīgi skaidra. Turklāt šobrīd ir ļoti laba situācija, praktiski visām valstīm ieguldījumi iekārtās ir atteikti. Viena no pēdējām bija Polija, kuriem neveiksmīgi beidzās šīs sarunas. Mēs vēl joprojām ceram, ka mums izdosies pamatot savu pozīciju veiksmīgāk. Bet ir otrs iemesls, kāpēc valsts pārvaldē ierēdniecībai šis te investīcija veids nepatīk, ir divi lieli iemesli. Pirmkārt, ir jāsaprot, ka šīs ir investīcijas tik un tā, neskaties to, ka mēs viņu tieši kā valsts nedabonam atpakaļ. Un tā nav dāvana visvājākajam. Un tas novad pie tā, ka pirmkārt noteikti būs neveiksmīgi projekti. Ir jārēķinās ar to, ka ja mēs izvirzīsim tādus kritērijus, kad visi projekti plus mīnus izdzīvos, tad visdrīzāk mēs atbalstīsim tikai tādus projektus, kuri būs nedaudz zem koproduktu pieauguma, jo tie tas ir drošais līmenis. Un ir jārēķinās, ka būs šie neveiksmīgie projekti, jo mēs gribēsim riskantākus un ambiciozākus izaugsmus plānus, jo lielāks risks, kad būs neveiksmīgie projekti. Un otra lielā problēma ir tā, kas ir acīm redzot visās mazajās valstīs, spēja pateikt nē, jums pienākās un jums konkrētajam uzņēmumam nepienākās, īpaši ņemot vērā to, ka lielākajā daļā gadījumu šis nē tiek pateikts, ja ne personīgi pazīstamiem, tad vismaz zināmiem cilvēkiem un šī te spēja pateikt, nē, ļoti nepatīk valsts pārvaldē. Neskatoties uz šiem te šķēršļiem, mēs ceram, mēs turpinam, kā ekonomikas ministrija strādāt, lai šīs iekārtu ieguldījumi tiktu atbalstīti. 2. Jūlijā mums ir vēl viens mēģinājums, kurā redzēsim, vai mūsu argumenti nostrādās vai nenostrādās, tai skaitā arī diskusijās ar Eiropas komisiju. Liels paldies, esmu gatavs jautājumiem. Paldies Aleksa Jenko kungam. Nu, tagad ir tas laiks, kad mums vajadzētu izdarīt dažādus secinājumus, diskutēt, uzdot viens otram jautājumus. Lūdzu, kolēģi, esat drosmīgi. Jā, lūdzu, Paņko kungs, lūdzu. Rolands Paņko, attīstības finanšu institūcija Altum. Mārtiņš Bitāns noslēdz savu prezentāciju ar tādu pieteikumu jautājumu atbalsts labākajiem vai visiem. Un šeit es gribu teikt, ka ja paskatās teiksim, mūsu, mēs strādājam ar apmaksājumiem finanšu instrumentiem, nevis ar grantiem, un runājot tīri par apmaksājumiem finanšu instrumentiem, nākamajā plānošanas periodā uzņēmējdarbības atbalstam ir paredzēts 126 miljoni, un no tiem 84 miljoni ir riska kapitāla ieguldījumiem, un riska kapitālis pēc definīcijas piesaistot vēl arī privāto naudu iegulda labākajos. Jā, jo kapitāla atdeva, protams, ir augstāk. Bet mans jautājums, nu, tīri no prakses, apskatot iepriekšējo plānošanas periodu, mēs redzam, ka līdz šim tie ieguldījumi ir tradicionālās nodzarēs pamatā vairāk, jā. Tātad tur nevar teikt, ka ļoti liela fokusa uz to inovāciju, ko mēs gribam. Un tad man ir jautājums ekspertiem, vai ir nepieciešams nosaukt prioritārās nozares Latvijā, jomas šauri definēti. Mēs zinām, ka Eiropas komisija, piemēram, pirmdien plāno Latvijā nosaukt ļoti šauri programmas Horizon investīcijām, finanšu instrumentiem, izpētei, virzāmos līdzekļus ļoti šaurās jomās, jā, un nozarēs, jā, nevis tā plašajā. Vai Latvijā tas ir iespējams, nepieciešams, vai ekonomika ir par mazu tam? Paldies. Lūdzu, es došu vārdu ekspertiem, bet varbūt lūgums tā kompaktīs, lai mums vienkārši laiks paliek arī citiem jautājumiem. Lūdzu, varbūt, kam nāk uzreiz galvā viedoklis par to nosaucam, nenosaucam, ja jā, tad kurs? Jā, es varbūt tad iesākšu. Nu,
Tas mūsu uzskats ir bijis jau sen, kad mūsuprāt šī prioritāšu definīcija un nosaukšana ir vajadzīga, ņemot vērā vienmēr ierobežotos resursus, kurus mēs varam izmantot dažādiem atbalsta veidu sniegšanā, tad ir skaidrs, ka viss jebkad nebūs prioritāte. Un lielā mērā tieši mūsu prezentācija arī bija balstīta uz to, ka mēs uzskatām, ka ir jānosauc ne tikai prioritārās nozares, bet jāiet ir vēl sīkāk un jāskatās ir tiešām gandrīz vai ka produktu līmenī, kuri ir šie perspektīvie produkti un kuri nav. Un jāmēģina saprast to uzņēmumu viedokli, kas šos produktus ražo, kas ir viņu galvenie šķēršļi un kas būtu vajadzīgs, lai tieši šie perspektīvie uzņēmēji spētu attīstīties, jo, protams, ka mēs nedomājam, ka atbalsts būtu jāsaprot tādā veidā, ka valsts tiešā veidā iet pie uzņēmuma un teica, lūk, jums te papildus nauda, nopērciet sev papildus kādus darba galdus vai tā. Protams, ka nē, mūsu tas redzējums ir tāds, ka valsts varētu tiešām atlasīt tos uzņēmumus, kurus teica, kas tiešām ir perspektīva, kur nav pārāk daudz. Mūsu mazās valsts ietvaros apmēram 1000 un nevairāk, un tad vienkārši aptaujājot šos uzņēmumus, mēs arī saprast, kur ir tie galvenie šķēršļi, kāpēc perspektīvas uzņēmums, kuram ir apgrozījums jau vairākus gadus 100 miljoni eiro, kāpēc viņam nevarētu būt šis apgrozījums 1000 eiro, ja mums ir viens perspektīvas uzņēmums, kāpēc mums nav vēl 10 vai 20 līdzīgi uzņēmumi. Es domāju, ka tam būtu jābūt šī valsts atbalsta galvenajam uzdevumam tiešām vairot šos veiksmīgos uzņēmumus, un es arī gribēju tiešām neļaut jums te iemikt un neļaut arī tā nedaudz aiziet tādā pašapmierinātībā, kad viss jau ir labi, jo man liekas, ka mēs nedaudz diskusijas rezultātā līdz tam arī nonācām. Mēs sākām ar to, ka kaut kas ir jāmaina, ka tā kā mums ir, tad tā mēs īsti nevaram attīstīties. Ja mēs tādā pašās tempos turpināsim, tad mēs īstenībā nekur tālāk par Portugāli neaizies, un tad, kad mēs nonācām jau līdz diskusijas beigām, tad tā lēnām tā sajūta bija, ka īstenībā viss jau notiek, un tā kā notiek, tā ir labi, bet man liekas, ka es tomēr vēlreiz gribētu tomēr uzsvērt, ka mūsuprāt tam ambīciju līmenim tomēr ir jābūt augstākam, mēs nevaram samierināties ar pašreizējo situāciju un nelieliem, varbūt marģināliem uzlabojumiņiem. Protams, visu, ko Aleksejenko kungs stāstīja, tas, protams, ir ļoti labi un tas, protams, palīdz, bet tas mūsu, man liekas, galvenais, gribēt to par sāpju kliedzienu vai izmisumu kliedzienu, sakiet to, kā grib, tas mūsu galvenais secinājums ir tāds, ka ar to, ko mēs šobrīd darām, ar to ir pa maz. Ar to nepietiek, ar to mēs nevaram panākt šo izrāvienu, būtisko izrāvienu. Mēs varam saglabāt pašreizējo situāciju, varam cerēt uz nelieliem uzlabojumiem, bet ja mēs gribam tiešām sasniegt būtisku izrāvienu nākamajā līmenī, tad mums ir nepieciešamāks ambiciozāk attīstības stratēģija. Mums tiešām jābūt būtiskāk kaut ko izmainīt pašreizējā situācijā. Paldies pārējiem kolēģiem panelī. Kāds ir viedoklis? Visbīstamākais ir brīdis, kad valsts institūcijas mēģina noteikt prioritātes. Tādā gadījumā ir situācija ir jau nolemta. Mēs pasaules vēsturē ir zinām ļoti daudzi gadījumi, kad no valsts institūcija viedokļa absolūti neperspektīvs piedāvājums ir kļūs par pasaules mērogā produktu, un šodien mēs nespējam iedomāties, kā bez tā dzīvot. Viens no tādiem ir telefons. Tad, kad Grahams Bells piedāvāja savu telefonu attiecīgajām valsts institūcijām, viņš saņēma tikai ņirgāšanos. Nu, viņš attīstīja šo lietu, un šodien mēs visi zinām, kas ir telefons. Tātad faktiski ir šī inventarizācija ir jāveic katrā uzņēmumā un katrā nozarē pašiem savu, kādas ir izvēršanās iespējas. Mums ir daudz piemēru, kad ir sākuši no nulles uzņēmumu. Piemēram, ir virzieni, kas ir ļoti veiksmīgi, kas bāzījās uz iepriekšējās pieredzes. Tas ir ķīmijas uzņēmumi, ko gan koksnes ķīmija, gan organiskās sintēzes institūts, jo tur ir laba un pamatīga bāze. Mums ir
balstoties uz iepriekšējām zināšanām un speciālistiem, ir lieliska IKT industrija, lai ko arī neteikt par igauņiem, ka tiem esot labāk. Arī mums ir ļoti laba vide. Ir kosmētikas rūpniecībā radušies vairāk jaunu uzņēmumu, kas sākuši no nulles, piemēram, Madara un Stenders. Tātad tas viss ir atkarīgs no cilvēkiem, kuriem ir jānāk ar savu iniciatīvu. Un, protams, tas ir risks. Valsts šajā gadījumā var atbalstīt varbūt ne tikai jaunas iekārtas, bet atbalstīt tieši šos te pētnieciskos procesus un tirgus meklējumus, kā es pieminēju savā prezentācijā. Mēģināt noteikt kaut kādus prioritātes produktu līmenī valsts mērogā. Nav komentu. Paldies, Sebiņas kungs. Lūdzu, Juri, teic. Centīšos pavisam īsi. Kā saka, atbildot uz Rolanda jautāju, citēšu Sir Humphrey no leģendārā Brits seriāla Yes Minister, Yes and No. Jā, tādā ziņā, ka īpaši publisko pakalpojumu jomās resursi ir jākoncentrē. Valstsniedz publiskas pakalpojumas, zinātnes pakalpojumu, izglītības pakalpojumu, dibina iestādes, uztur cilvēkus un milzīga sadrumstalotība veicina to, ka resursi pašpietiekami pastāv. Savukārt, attiecībā uz uzņēmējdarbības ideju, es līdz galam neticu tai industriālās politikas guru idejai, ka valdība var novadīt sekmīgi ideju līdz produktam. Tur drīz šādas idejas ir reāli, kādas divas valsts pasaulē ir labs piemērs un kādas 70 slikts. Tāpēc es teiktu, ka drīzāk ir jātic, ir jāveido tādas modeles, kur mums ir pieejami instrumenti, kuros ir tirgus komponenti maksimāli plaša, kur ir aizdevuma garantijas, ir riska kapitāli, ir pirmssēklas, sēklas un vispārējie šie ļoti labie vārdi, kas latviski skan vēl labāk kā angliski. Un viņi ir, kur ir liela tirgus komponenta, kur ir tirgus atbildība, risks, ko uzņemās privāts partners, ne tikai valsts, un tas nodrošina. Tāpēc es personīgi vienmēr esmu atbalstījis finanšu instrumentus un netieši finanšu instrumentus vairāk kā tieši finanšu instrumentus un vairāk atbalstījis instrumentus, nevis grantus. Jo valdības spēja uzminēt, kur investīcija dara, labākā gadījumā noved pie tā, pie kā reāli ir novedusi neskaitāmās iekārtu grantu programmas Latvijā, ka visi Latvijā strādājošie relatīvi lielie uzņēmumi ir pieraduši daļu savu investīciju problēmu atrisināt ar struktūra fondu palīdzību. Tas ir labākā pieredze, ko mēs varam no tā izspiest. Var arī sliktāk sanākt. Ir arī bijis sliktāk, jā. Paldies. Paldies, Juri. Lūdzu, turpinām secinājumus, diskusijas jautājumu. Jā, lūdzu. Briņķis, Latvijas elektroenergetika un energobūvnieku asociācija. Te pacielās tāds jautājums, kas ir, kāda ražošana ir ar augstu pievienoto vērtību. Mēs, kā zinām, mums Latvijā tāds iespējas jau ir bijušas vairākas. Piemēram, Jākabelī gribēja celt celulozes rūpnīcu. Es domāju, ka celulozes ražošana būtu bijusi ar ļoti augstu pievienoto vērtību. Bija priekšlikumi attiecībā sākt ražot vagonu rūpnīcā, vagonus, dzelzceļa vagonus. Rezultātā, es domāju, arī šāda ražošana būtu bijusi ar augstu pievienoto vērtību. Un var minēt vēl un vēl, nu patās ar metalurgu. Metalurgā tika radīta iekārta tērauda liešanā ar lielu elektrības patēriņu. Rezultātā jūk šī ražošana. Un tāpēc man ir jautājums, tomēr vai valdībai nevajadzētu dot prioritāti? Pieņemsim. Mēs attīstām ražošanu valdības prioritāte – celulozes rūpnīcu. Šī celulozes rūpnīca iesaistīsies šī celulozes rūpnīca ļoti daudz cilvēku ar maziem uzņēmumiem, kas veicinās, nu, teiksim, meža ciršanu, meža transportēšanu un tā tālāk. Tāpatās, ja izveidos vagonu rūpniecības nu, lielu, kāda bija paredzēta, tādā gadienā tur arī radīsies blakus lieli
mazi uzņēmumi, kas ražos šim lielajam uzņēmumam. Manuprāt, kā valdībai jāiesaistās, lai tiešām noteiktu prioritāros virzienus, pie kuriem varētu attīstīt mazo ražošanu. Un tā jau būtu reāla attīstība. Paldies. Tas jums ir tā kā viedoklis, jeb jautājums kādam? Nē, man tas ir viedoklis. Viedoklis. Paldies. Jo es dzirdēju, ka viens Bindes kungs izteicās, ka viņš ir pret valdības iesaistīšanu prioritāro virzienu noteikšanā. Mans viedoklis ir pretējs. Normāla situācija, dažādi viedokļi. Paldies. Lūdzu, Ivars Zariņš, lūdzu. Redzu, kad pacēlis roku. Paldies, jā, Ivars Zariņš. Vēl pirms es sāku, es ar organizatoru atļauju, varbūt 10 minūtes pārliežam pārjā, ja drīkst, jo vienkārši aizkavējās tās prezentācijas, kamēr cilvēkiem jautājumi, tikmēr laikam ir būtiski, ka mēs paliekam. Jā, jā. Jā, Ivars Zariņš, Saima. Mani patīkami pārsteidza Latvijas Bankas prezentācija, jo parasti, ja runa par valsts attīstības jautājumiem, tad viņiem vairāk patīk tomēr ieslīgt šī fiskālajā, tikai vienā aspektā vairāk šī fiskālajā un to prioritēt par visiem pārējiem. Dotie gadījumā šī prezentācija, manuprāt, bija ļoti sistēmiski aptveroša un ļoti veiksmīgi tiešām aptveroša parādīja to, kādi varētu būt tie pasākumi, kas būtu jāveic, lai mēs savu tautsaimnieci varētu padalīt produktīvāk. Man viņa jau īpaši patika, jo principā daudz vietu viņa vārds vārda atkārtojas tas, ko es mēģinu saviem kolēģiem stājumā jau vairākus gadus stāstīt. Ja nu vienīgais varbūt tās viena nians, ka mēs īsti negribētu piekrist, ka mums nav naudas inovācijām. Principā mēs naudu inovācijām arī varētu piesaistīt, ņemot vērā to, ka ja šo inovāciju procesam izveido pareizi ietvaru valsts izveido, tad šeit mēs varētu piesaistīt kaut vai to pašu naudu, kur mums tagad iet garām no šīm Eiropas Bankas centrālās politikas, šīs quantitative easing politikas, kur katru mēnesi mums ir 60 miljoni apmēram nāk, kurus mēs nevaram paņemt, kurus pareizi strukturējot riskus valsts varētu paņemt un ieguldīt šī pasākumā, jo ilgtermiņā viņš būtu ar pozitīvu efektu. Bet to, ko es gribēju atbildēt uz to jautājumu, ko jūs beigās jautājāt. Jūs prezentāciju beidzāt ar jautājumu par to, vai ir cerības, kad valsts es īstenos šos pasākumus. Es varu pateikt, ka droši jums atbildēt, ka nav, un viņi netiks īstenoti pie esošās politiskās situācijas. Kāpēc? Ja ir izveidojies varas monopols, kā ir pašlaik, tad tiem, kas atrodas pie varas, nav nekādas motivācijas uzņemties visus šos riskus. Tiks turpināts šis veiksmes stāsta ietvars, jo ja nav konkurences, jūs zināt, kā no ekonomikas. Monopolistam nav nekādas motivācijas kaut ko mainīt. Un, diemžēl, mēs būsim arī pēc kāda krietna laika, atkal skatīsimies atpakaļ, ka pirms daudziem gadiem mēs jau esam par to runājuši, un tas viss ir bijis zināms. Līdzīgi kā ekonomikā, arī politikā ir vajadzīga konkurence. Tiklīdz viņa sāksies šī ideja konkurence, šie priekšlikumi tiks uzklausīti. Pašlaik par viņiem, es jums varu pateikt, droši neviens nedomā, un arī neturpinās domāt. Diemžēl. Paldies Ivaram Zariņam. Kādi komentāri varbūt uz Zariņa kunga izteikumu? Mēs katrā gadījumā apsolamies šo jautājumu uzturēt regulāri silts un atgādināt visiem, kas mums klausīsies. Protams. Es jau izdarīju, klausoties jūsu prezentāciju, es sazinājos ar savu kolēģi, kurš vada ilgspējīgas attīstības komisiju, un mēs labprāt, es jums jau nodrošināšu, ja jūs esat gatavi no savas puses tiešām kaut ko arī darīt, lai virzītu šo procesu uz priekšu, nevis tikai šeit mēs skaisti runātu, tad ilgspējīgas attīstības komisijā jums būs iespēja nākt un prezentēt to tiem deputātiem, kuri it kā ir tie, kuriem sāp galvu par valsts ilgspējīgu attīstību. Un kā reiz šī komisija tagad strādā šo jautājumu, kā celt valsts ekonomikas produktivitāti. Tā kā tas būtu ļoti noderīgi, ja esat gatavi nākt un prezentēt šo. Paldies. Ja tas būs noderīgi un tas palīdzēs, mēs vēl prāt. Paldies. Lūdzu. Lūdzu. Latvijas universitāte. Savā padomu laikā viens Igaunijas izglītības ministrs bija teicis, būtu labi, ja visas Igaunijas skolas būtu virs vidējā Igaunijas līmeņa. Nu jā, tā kā, lai tik tā viss vidējā, kāds būs jāizspiež, es nezinu, vairāk te Putis kungam būs jāprasa, vai kas viņš te pa Baltiju runāja, kaut kur būs jāsacenšās jāizspiež, bet varbūt šies trīs mazie tirgi varētu vairāk kaut ko darīt, nevis konkurējot, bet sadarbojoties, kooperējot visās tajās plašajās sfērās, kas mums attiecās uz produktivitātes celšanu, bet tas nozīmē, ka kādam arī jāpiekāpjas. Vai šajās trijās viensētās tas ir iespējams?
Juris, laikam, atbildēs uzreiz, jā, vai tas ir iespējams, Juri, jā. Ir vairāk šeit klātsošu cilvēku, kas ir arī savā dzīvē kaut ko darījuši Baltijas kopīgos projektos. Tad, kad man parādīs Latvijā, Baltijas vēsturē, vienu lielu Baltijas valsts, ne, maziņu projektu ir realizēt un sekmīgi realizēt, daudz pat projektu. Dažādiem vienu lielu projektu, ko Baltijas valsts kopā ir sekmīgi norealizējuši, es sākšu tam ticēt šim ierosinājumam, tas ir iespējams. Visa ekonomiskā loģika saka, ka tas ir jādara. Latvijas, nu, man pašam ir divas pieredzes no, kā saka, iepriekšējās dzīves, ko es redzēju, kā tas notiek Baltijas valsts sadarbību kopā veidojot. Un katru reizi, kad es dzirdu šos ierosinājumus, man ir liels skepsis, ņemot vērā iepriekšējā pieredzi. Bet tas ir jāpārvar un jāiet vēl vienreiz ar galvu sienā. Un ar devīto reizi mēs to caurumu izlausīsim. Paldies, Juri. Lūdzu, klātsošie vēl. Varbūt, jā, ir, man liekas, ka ir viena un tieši Putskunga minētā, man liekas, kā labā joma bija, ir riska kapitāla joma, kur... Bet ir vienojušies par kopējām investīcijām, kas ir jau, man liekas, ir liels sasniegums, īpaši ņemot vērā, kad šīm te valstīm viņas konkurē pēc investīcijām. Jā, paldies. Lūdzu. Prohoro kungs, lūdzu, Anatolija. Jautājums ir tāds, nu nezinu, kam ekspertam laikam. Dažādos valstos ir nacionāla inovācijas modeli. Vai mums tāda ir Latvijā vai ne? Gadījumā, ja ir. Kāpēc mēs par to nerunājam? Tāpēc, ka mērķi tajam modelim parasti ir audzināt uzņēmēju ar strauju tempu izaugsmē. Paldies. Ar kādam ino panelī vai zālē atbildi viedoklis? Laikam par inovāciju politiku šobrīd divas ministrijas strādā izglītības un mēs. Tāda modeļa, kuru mēs teiktu uzņēmējiem, šis ir pareizais, visi pārējie ir nepareizi, ja tāda nav. Un arī mēs nemēģināsim viņu noteikt. Tas, kas ir instrumentu kopums, kas veido to, ko parasti citās valstīs nosauc par šo te inovāciju modeli, tas ir faktiskais ietvars, kādā mēs strādājam. Un tur ir ļoti daudz instrumentu, kas jau šobrīd ir, tie ir gan sākot no riska kapitāliem, beidzot ar kompetenci centriem, tāpat pētniecības infrastruktūra, bet tāda, kad mēs pateiksim, ka šis ir pareizais, tāda nav un nebūs. Paldies, lūdzu, vēl kādu secinājumu. Šeit mēs runājam, šodien daudz prezentācijās bija par ražošanu, varbūt kāds šeit par pakalpojumu jomu grib izteikties, tur pēdējā rindā ir cilvēks. Klausījos tā kā un dzirdēju par to, ka ir vēlme piesaistīt vairāk jauniešus vispār mācībām tieši tehniskajās zinātnēs kā tādas. Bet vai jūs tiešām esat pārliecināti par to, ka papildus eksāmens un budžeta vietas spēs piesaistīt zinošus un tiešām tāds jauniešus, kuri vēlas izzināt nozari kā tādi, jo nav nozīmes piesaistīt tikai tāpēc, nu viņi ir zināms, ka jaunieši iet tur, kur ir budžeta vietas. Tas ir tā kā, tā ir vienkārši. Bet vai tiešām nevajadzētu radīt to interesi pašās saknē, varbūt jau iepriekš vidusskolēs šobrīd, tas viens papildus eksāmens tiešām dos to iespaidu, lai rastos interesi arī apgūt šo pašu tā kā tehniskās zinātnes kā tādas, arī ārpus šim visu tā kā mācību procesu kā tāda, jo bez tā nav jēgas. Paldies, lūdzu, kolēģiem, ir kāda bildi gatava vai viedoklis? Nu, tas varbūt īsti. Pamēģināšu atbildēt, ja būtu tik vienkārši, kad jaunie cilvēki, studenti, skolnieki un arī pieaugušie ietu tur, kur ir, nezinu, budžeta vietas vai tur, kur ir iespējas. Šī ir problēma, man liekas, kad īstenībā tā nav. Es pats arī esmu mācījies skolā. Tad, kad ir lielākā daļa cilvēku, es pieļauju, ka ir atsevišķi individi, kas ir ļoti pašmotivēti un zina, ko grib sasniegt dzīvē. Gan pieauguši, gan arī skolnieki, bet lielākā daļa, un tad, kad mēs runājam par desmitiem vai simtiem tūkstošiem cilvēku, tad lielākā daļa tik un tā būs tādi, kuri izvēlēsies nevis tur, kur ir budžets, bet tur, kur ir vieglāk un lētāk. Vieglāk, mazākais pretestības ceļš, un šeit ir daudzās jomās ir šī valsts loma,
kur mēs varam izdarīt, mēs varam uzlikt mākslīgu šķērsli, pieprasīt kaut kādus lielumus, kurus mēs gribam sasniegt un padarīt šo vienīgo iespējamo par vieglāko ceļu, tas ir uzlikt obligāti eksāmenu un nāksies vienkārši mācīties, lai šo eksāmenu nokārtot. Līdz šim, man liekas, neviena no šiem eksperimentiem, kas ir bijuši ar izglītības sistēmu, īpaši šajā jomā ir pierādījis, ka ir absolūta korelācija starp šo eksāmenu un studējošo skaitu šajās jomās. Paldies, varbūt vēl kādas pāris viedokļus un jautājumus, un tad mums jāiet ir pie kafijas citādi atzisīs un jāpaturpina ir. Jā. Jā, varbūt tad jā, Jānis tieši no pakalpojuma sfēras. Tad... Bet ņemot vērā lielo kapacitāti, kas ir Latvijas bankā, varētu palūkt vēl vienu lietu. Vai nevarētu Latvijas banka uztaisīt vēl vienu, teiksim, šādu te publisku diskusiju un apskatīt vienu jautājumu? Paskatīties, cik daudz mūsu tautsaimniecība ir pārregulēta ar dažādiem noteikumiem un viss šīs te barjeras, kas principā nokauj jau pašā saknē to, nu, iniciatīvu, vēlmi riskēt, darīt kaut ko un tā tālāk. Varbūt tur ir arī tāds mazs risinājums, īstermiņa risinājums, kas neprasa lielas naudas, bet mazu drosmi norādīt uz tām šaurajām vietām, kas mums ir. Tāpat tiesa sistēma, maksātnes nespēja, mēs te nosaucām, ir milzīga Komercbanka asociācija, kas netiek galā ar tādām it kā vienkāršām lietām. Un par pārregulāciju, nu tā pastāv arī tajā pašā pakalpojuma sfērā, ja mēs salīdzinātu valsts, nu kaut vai to pašu Vāciju, kur liekas, nu, ordnungs un viss pārējais, kas tur stāv, bet tāda regulācija, kā mums pastāv ēdināšanā, kā mums pastāv taksometru pārvadājumos, tas ir, nu, absurdu teātris ir uztaisīts, ja? Vai kā šķiet, vai tas būtu vērts, vai... Tomēr. Paldies par cik tomēr laiks iet uz beigām, un man arī kolēģi no bankas saka, ka lēnā garā ir jāiet pie kafijas, tad ņemot vērā moderātori, jā, pie kafijas jāturpina tas viss ar moderātoru tiesībām, un es tieši mēģināšu atbildēt ar to, ko Nagļu kungs teica. Es citēšu tādu senu filozofu, ko viss noteikti zina, Laudzī, viņš rakstīja tā, jo vairāk kādā zemē aizliegumu, jo dziļāk tauta nabadzībā grimst. Un tad viņš rakstīja tā, kur vairāk likumu un rīkojumu, tur zagļi nežēlīgāk laupa tautu. Bet varbūt savalkot kopā šodienas tādu diskusiju un varbūt secinājums, kas tāda varbūt ar manu prizmu ir tādu, kad galvenais, ko mēs šeit tomēr viennozīmīgi konstatējam, ir produktivitātes, uzlabošana, attīstība, otra lieta ir eksports, jo tirgus mums ir maziņš, un lai mēs šo ietu šajā virzienā, tad mums ir nepieciešama politiskā līderība šajā procesā. Bez politiskās līderības šajā procesā, protams, būs mums veiksminieki uzņēmēji, kas ir šobrīd, bet būs ļoti, ļoti grūti. Nākamā lieta, kas mums ir vajadzīga, skaidra stratēģija un taktika, tai skaitā rīcība, izglītības un pētniecības attīstībā skaidra, saprotam ar soļiem, ar konkrētiem izmērāmiem mērķiem. Un tai pašai, un tur nauda tikai neatrisinās, tur vajadzīgi arī ir, kā teikt, tas saturs. Nākamā lieta ir tai skaitā uzņēmē izglītošana, jo tā arī ir būtiska lieta, jo uzņēmē ir dažādi, vieniem ir ambīcijas lielākas, vieniem mazākas, vieni kaut ko izlas vairāk, vieni mazāk, un šīs visas lietas, pa ko mēs šeit runājam, ir mums jāizglīto uzņēmējs, un, protams, tā ir arī tā loma, ko gan Tirdzniecības rūpniecības kamera, gan Latvijas darba devēja konfederācija darba, bet mums tas jādara vēl cītīgāk vai rūpīgāk. Nākamā lieta ir produktivitāte publiskajā sektorā. Kā jau te kolēģi minēja, varbūt tā tēma nav pietiekami pētīta, bet tā ir vieta, kur pastrādāt. Un
runājot arī par izglītību, par to nosvēršanos inženieru pusē, tomēr jāatcerās, ka ir pakalpojumi un ir valstis arī Āzijā, saucamie Āzijas tīģeri, kur vienai otrai tīģeru valstī ir 75% pakalpojumi, ir tādas nozares kā finanses industrija, apdrošināšanas industrija, tamlīdzīgi, kur ir ļoti augsta produktivitāte, to arī nevajag aizmirst. Un pats pēdējais teikums ir, diemžēl, ir tā, kad, vai par laimi ir tā, kad ja mums šobrīd liekas, ka iet labi, ka trendi rāda, kad iet labi, varbūt kādam tā liekas, tā nav garantija, kad ies tālāk labi. Centie kolēģi jāmobilizējās, ir jāmaina kaut kas, lai tiešām mēs Latviju kopā izveidotu par vienu fantastisku plaukstošu valsti. Paldies visiem, paldies Latvijas Bankai, paldies visiem par laiku un tagad pie kafijas.